labs vakars pēc ilgāka pārtraukuma arī no Jelgavas ledus halas un izšķirošās cīņas arī Latvijas hokeja čempionāta virslīgā ir klāt un mūsu spēlē, mūsu pusfināla spēlē vietējā Zemgale LLU uzņems hokeja klubu Mogo un pēc divām sērijas spēlēm neizšķirts rezultāts 1-1 pirmo spēli uzvarēja Jelgavnieki, otrajā mačā Rīdzinieki jau iespēlējās, samet 7 ripas un uzvarēja ar 7-3, tā kā 1-1 pagaidām šajā dueli, kurā tieks regulārā turnīra uzvarētāja Mogo pret regulārā turnīra 5. Vietas ieguvēja Zemgale LLU. Nu, sarkan zilējās formās no mums pa labi pagaidām Zemgales hokejist un pa kreis balti zilējās formās tātad Mogo. Jelgavnieks sāks ar pirmo maiņu, tātad uzbrucēja trīnieks. Centrālais uzbrucējs Valentīns Feoktistovs, pamalām Artūrs Batraks un Jūris Ziemiņš, aizsardzībā Didis Jānsons un Jānis Bulīts. Mogo tikmēr pretī pirmajā maiņā liek Aldi Aboliņ, Sergeju Durdinu un Edgaru Kurmi uzbrukumā un aizsardzības divnieks Agris Savils un Andrejs Lavrēnovs. Jelgavniekiem arī šajā spēlē būs tikai trīs pīlens maiņas, tātad trīs uzbrucējumi. Uzbrucēja trīnieku un trīs aizsardzības pāri. Viens no aizsardzības spēlētājiem Jelgavniekiem, skatoties no šo sastāvu trūkumu, ir arī no uzbrukuma. Tas ir Andis Aboliņš, tomēr viņa pamatpozīcija ir uzbrukumā. Bet tā kā tik garš soliņš, cik viņš ir Jelgavniekiem, Andim jāspēlē vienam no Aboliņiem aizsardzības pozīcijā. Rīdziniekiem tikmēr 4 uzbrucēja trīnieki un 3 aizsardzības pāri, tā kā pilns sastāvs Mogo komandai. Jelgavniekiem pēc savainojuma lēnām atpūstas arī Olofs Oploks. Viņš ir ierakstīts kā 10. Uzbrucējs, tātad pie 4. Maiņas varbūt kādā no uzbrucēja trīniekiem arī spēles gaitā redzēsim Olofu Aploku. Pagaidām spēles sākumā arī ritmas ir vairāk Mogo, bet nekas nopiens pagaidām neveidos. Jau otrās maiņas, otrie uzbrucēja trīnieki devušies laukumā. Rīdzinieku sastāvā tātad skaļākais vārds, protams, Oļiks Sorokins, kuram iepriekšējā spēlē 4 rezultatīvas piespēles. Kopumā Rīdziniekiem daudz tādu Latvijas hokejā pazīstamu spēlētāju. Spēles gaitā noteikti pieskarsimies kādam konkrētam, par tādu karjeru arī vairāk pastāstīšu. Tomēr diezgan spilgtas karjeras. Varbūt daudz ir arī tādas, kuras nav izdevušās līdz galam, bet ar ārzemes pieredzi. Daudz hokejistu Mogo komandā arī Jelgavniekiem. Skaidrs, ka ir hokejisti ar pieredzi spēlējot ārzemēs. Ir arī mūsu šeit kontinentālās hokeja līgas spēlētāji. Bijušie kontinentālās hokeja līgas spēlētāji Rīgas Dinamo, piedien Mogo sastāvā. Mogo sastāvā tagad Oļiks Sorokins, arī Miks Līdzbergs, kurš varbūt ir viens no tiem, kuram karjera pagaidām nav attīstījusies tā kā viņš varēja vēlēties un kā arī hokeja draugi varētu vēlēties. Miks Līdzbergs 12. Gadā bija Rīgas Dinamo komandā, bet tajā pašā gadā nonāca Īre, Somijas augstākās līgas komandā Joki Pojat. Un toreiz sakrāja pat 20 rezultatīvs punktus, 4+16. Bet tālākā karjera nav īsti attīstījušies Mikam, kā viņš varētu vēlēties, un pagaidām spēlē viņš Mogo komandā. Mogo komandas trešajā uzbrucēja trīniekam kopā ar Ronaldu Cinku, kurš arī ar ārzemes pieredzi ir spēlējis Francijas otrajās un trešajās līgās. Un Jānis Zaka šajā trīniekā Mogo komandas uzbrucēja trešajā maiņā. Tur sāpumiņš aiz vārtiem, tur jau cīņa pie bortiem arī. Varbūt tagad kaut kas sanāk, Kristaps Millers, Jelgavas hokeja audzēknis. Sezonas gaitā, kad Jelgavniekiem to spēlētāji pat vienu brīdi bija pārāk daudz, bija pat viņš izkrits no sastāva. Sarunās ar Jevgeņiju Linkeviču varēja saprast, ka pats hokejs pat varētu teikt, ka mazliet bija apvainojies. Strādā visi, bet kādam sanāca izkrits no šī sastāva, bet sezonas gaitā sanāca tā, ka vairāk hokejs pameta Jelgavas komandas Rīgas prizmu pārgāja Sandis Grimbergs, arī Mihails Freimans. Sandis Grimbergs pārgāja tādu iemeslu dēļ, ka principā Jelgavā viņš bija 4. Maiņas aizsargs un braukāt no Rīgas viņam pārāk izdevīgi nebija. Un arī Jevgeņis Linkevičs atzina to, ka
neredzēju vajadzību šajā gadījumā Grīnbergu varbūt turēt sastāvā, aizkāja viņš Rīgas Prizmu, bet tagad ir sanācis tā, ka Jelgavniekiem ir tikai trīs pilnas maiņas. Un ar sastāvu ir liels problēmas, jāspēlē uzbrucējiem Andim Aboliņam aizsardzībā. Un jāsaka arī diezgan daudz, tādu nelielu savainojumu ir Jelgavas komandā. Kamēr Mogo tomēr gaidīja pusfinālā, Jelgavnieka aizdīja ļoti smagu piecu spēļu sēriju pret Rīgas Prizmu. Un šeit ir ļoti bīstams moments. Pirmais, jā, noraujās šoreiz arī pa no Lāpstiņas. 91. Normaram Aleksandram Babūrinam. Tā Mogo komandas sastāvā, Didis Jānsons ar Ripu. Maid laukuma malu. Neuztur Juris Ziemiņš, viens no labākajiem izslēgšanas spēju hokejistiem. Kopā ar Valentīnu Feuktīstu Jelgavas pirmā uzbrucēja maiņa. Nu, ļoti rezultīva, ļoti efektīva šajā sērijā. Un, varētu teikt, ka šis duets ir visbīstamākais bijis šajā izslēgšanas spēļu gadā. Jelgavas komandā, Valentīns Feuktīstovs jau diezgan pieredzējis hokejs, tomēr 29 gadu Valentīnam. Nevarētu gan teikt, ka viņš ir sanācis viņam uzspēlēt tajā pašā augstākā Eiropas līmenī. Šeit pirmais metiens. Jā, tālais vārdu devītnieks. Aptuveni tur lidoja Rūka, pāris Rīku šeit, bet beigās gan nekādu brīnumu Henrijam Ančam vārtos nav jārāda. No Henrijs Anči, tātad Mogo komandas vārtos un pretējā pusē Toms Konrāds. Viņš stabils pirmais numurs Jelgavas sastāvā šajā izslēgšanas turnīrā. Henrijs Anči tomēr vairāk mainās ar Renāru Kazaunovu, to uzspēlē viens, te otrs, šajā spēlē Henrijs Anči. Nu, manīgi spēlē šoreiz aizsardzībā Jelgavnieku, Mežulis tur bija, bet Toms Tauriņš. Toms Tauriņš neļauj izvērsties tur Rīdzinieku uzbrucējiem. Cīņa pie apmāsa. Nu, kārtīgi burzmi tur, nu, redzēsim, vai izdodas Lāns, kā pie Rips, Līvars Lāns. Aizsardzības kaukēs, nu, šeit tāds 50 pret 50 skatītāji protestē. O piespēlu vārdu priekšā Rihards Remiņš, kurš uz brīdi bija pametis Jelgavas sastāvu, bija arī mums sportcentrs.com portālā ziņa, nu, kā Rihards Remiņš beidz šo sezonu un pamata Jelgavu. Konkretizēts tas viss netika, bet, nu, beigās kopā ar komandas biedu palīdzību Remiņi ir Jelgavniekiem izdevies atgūt sastāvā, īpaši jau Jānis Būlīts esot parunājies, esot, tā teikt, palūdzis Rihardam atgriezties, nu, ja Rihards vēl nebūtu, tad vēl smagāk šī visa situācija Jelgavniekiem būtu ar sastāvu, Kristaps Mjolies, tad ir pārķer piespēle, cenšas arī apspēlēt, tālāk Artūrs Aboliņš uz vārtu priekšu laužās, aizvārtē tagad Artūrs, nu, piespēle vārtu priekšā un beigās Mogo veiksmīgi tiek galā ar šo situāciju. Sāboliņš, tālāk piespēle uz priekšu, nu varbūt būs mētiens, ir mētiens garām vārtiem. Šajā epizodē diezgan ātras hokejas spēles pirmajās minūtēs, 6 minūtes spēles pirmajā periodā aizvadīts. Sāboliņš uz priekšu labi izmantojot apmāli, izdod piespēlēt uz priekšu Kristupam Milleram, viņam gan apstrādāt arī līdz galam neizdodas un jau arī pie Mogo. Afekt izlaus pastrādā, tālāk arī Juris Ziemiņš, bet veiksmīgi izspēlē šo epizodu Rīdzinieku. Miks Līdzbergs jau ar Rītu būs metiens, centās aizsargājas, sagājas darīt šo metienu Miks. Jānis Būlīgs pret viņu bija stabilākais, viens no stabilākajiem Jelgavas aizsargiem arī komandas kapteins. Daudz darbu Jānim Būlītim. Pēdējās spēlēs daudz viņam jāspēlē kopā ar Didzi Jānsonu, tomēr šādās ar trim aizsargu pāriem un vēl jau arī, kā jau teica, Andis Aboliņš aizsardzībā ieliks no uzbrukuma, Būlītim daudz darba ar Didzi Jānsonu, kopumā visiem aizsargiem daudz darba, šeit iemetiens apie Henri Anči. Aizsargātajiem vārtiem, Mogo gan veiksmīgi iziet no savas zonas, atkal Līdzbergs, noslīdrīt no Anuijas Lāpstiņš un jau Ronalds Cinks atgriežas zonā. Pret viņu Valentīns Feuktīstavs. Piespēlu vārdu priekšā, tad jau vairāk kārt pieminētais Būlīts. Lankumā Rašas hokejists. Arī ir sanācis viņam uzspēlēt jau ārzemēs. Jāsaka gan, ka ne augstākajās hokeja līgās. Jānis, un tagad viņš arī krīt pie laukuma apmals. Jā, Francijas trešajā līgā uzspēlē Jānis Būlīts 2010-2011. Gada sezonā. Bija Jānis Būlīts arī Metalurgā, Liepājas Metalurgā 2012. Gadā Baltkrievijas čempionātā, bet nu, tagad pēdējās sezonas jau aizvadīs Zembelē. Šis
aizsargs. Tas tāds moments pie Toma Konrāda vārtiem. Es daudz viņam piespies turīt pie ledus un savā ķērā cimdā. Konrādam laba sērija pret Rīgas Prizmu, īpaši jau pēdējās spēles. Diezgan stabils sniegumu rādīja viņš un pēdējā spēlē. Uzvarā ar 3-1 piektās sērijas spēlē. Tātad viens no lielākajiem uzvaras kaldinātējiem bija tieši Toms Konrāds. Toms Konrāds 1995. Gadā dzimis vārtsargs. 1,80 m. Šī vārtsarga augums nav tas garākais, bet akustīgs vārtsargs. Un jāsaka, šis viņam ir pat pirmais virslīgas klubs karjerā, un Zemgale ir devis viņam karjeru. Atbrauc viņš uz Jelgavu pirms šīs sezonas ar mērķi pierādīt sevi, kaut ko pamainīt savā karjerā. Pašā karjeras sākumā jauniešu vecumā spēlēja Valmierā. Tad bija pat Liepājas Metlurga trešajā komandā. Pat tik, jāsaka tālu rezervē bija no galvenās komandas Toms Konrāds, bet šajā sezonā izmanto Zemgales sniegto iespēju, ir pierādījis sevi un ir izcīnījis pirmo vietu vārtsargu sarakstā. Bija arī Nikolais Žurkovs sezonas gaitā, bet vairāk Zemgalē viņš nav. Otrs vārtsargs ir Jelgavas hokeja audzēknis Toms Nulks. Tagad Rihards Remiņš. Īstam epizodu Henrijs Aņšs piespiež rīt un būs iemties tieši pie Mogala sargātajiem vārtiem. Tad ļoti nopietni momenti pagaidām vēl nav bijis, bet nu līdz vārtiem pa kādām divām reizēm abas komandas ir aizlauzušās. Pagaidām ne Aņšs, ne Konrāds nav pārspēlēts šajā spēlē. 8 minūtes spēles pirmajā periodā nospēlēts. Tā kā es iemetos pie Aņšu vārtiem. Labo viņš uzvar. Jācentās tālajā stūrī. Tālajā stūrī trāpīt Mārs Miesa saglabā ar Ipsonā Jelgavnieki. Cīņa pie apmaus beigās pie Rīpsu nonāks Gončaruks. Tālu piespēles priekš. Šeit varēja sanākt izgājiens Helgusam Želubovskim. Arī spēlētājs, kurš vairākas sezonas pavadīs Francijā. Bet nu tagad spēlē pēdējos gados Latvijā. Želubovskis kļūdās pozicionāli Jelgavnieku. Un jā, izlaida Elvis Želubovskam. Viens pret nulli izvirzās vadībā hokeja klubs Mogo. Nu, mazliet nenostrādāja aizsardzībā šajā situācijā Jelgavnieku. Un jā, diezgan brīvi Želubovskis aizlauzās līdz vārtiem. Trāpī zem vārtu pārlikni. Grūti bija Konrādam, tomēr šoreiz jāsaka, aizsardzībā pamatīgi iekrita Jelgavnieki. Grūti spriest, cik daudz viņiem ir spēka palicis. Tomēr spēlēt ar 15 hokejistiem jauno pusfināla sērijas, kamēr Mogo atpūtās, varētu būt visai pasmaga. Skaidrs pirmajā spēlē uz emocijām izdevās uzvarēt ar 1-0. Kamēr Mogo bija zaudējuši šo spēļu praksi, nu šeit jāmēr tādā bulītiem, lai nemaunos neaktīvi. Pirmais pie šīs atsistās Konrāda Rīpas. Un nekas gan vēl nav beidzies, Oļiks Sorokins tagad ar Rīpu. 4 piespēles viņam iepriekšējā spēlē, 7-3 uzvarā Mogo komandai. Arturs Batraks uz vārtiem. Un gan neveiksmīgi izmitrīgi Filimonovs. Vairākus gadus pavadījis Liepājas Metlurgā. Jelgavas atbalstītāji cenšas aktivizēties. Skandē Zemgale. Nav vajadzīgs būs skaidrs skatītāju atbalsts Jelgavniekiem. Pēc manām domām ļoti svarīgi ir tieši šī trešā spēle Zemgalē, lai reāli varētu pacīnīties ar Mogo. Tomēr pēc šī zaudējuma ar 3-7 tieši trešā spēle var būt izšķiroša. Vai Zemgale aizķersies, vai tomēr Mogo pierādīs savu pārākumu. Skaidrs, ka būs vēl arī ceturtā spēle, bet nu, ja šodien Zemgalei neizdosies tā nopietni aizķerties, tā varētu būt pasmaga. Pasmaga rīt pie šāda spēļa ritma. Divas spēles divās dienās. Un tagad Aleksandrs Kerčs juniors. 71. numuru lauzās, bet no zonu pārmeties gan un atgriežamies mēs pie Henrija Aņša vārtiem. Iemetiens atgriežas Mogo aizsardzības zonā. Nepaspēja aizsniegties Kerčs un atgriežas hokejistiem pie Henrija Aņša sargātajiem vārtiem. Libsbergs tiek aizsūtīts prom un viņa vietā cīņas pret Remiņu. Gan rīz pie metiena tika. Šajā epizodē Viktors Jāsjons bloķēts gan tas tiek, bet paliks spēle pie Henrija Aņša vārtiem. 10 minūtes gan rīz nospēlētas spēles pirmajā periodā. Uzvar iemetienā Jelgavnieki Remiņš. Sezonas gaitā bija līderis uzbrukumā Jelgavniekiem.
no izslēgšanas spēlēs tomēr šo lomu uzņēmušos Fēlis Kristovs un Ziemiņš. Kamerāts atstāja arī ar to man tālumam. 1991. Gadā dzimis aizsargs. Atkal kļūdās savā aizsardzības zonā jelgavnieki. Mazliet drošāk viņiem jāspēlē. Tomēr brīčiem varbūt arī tiek pārturēt. Rīt pie Jelgavas komandas galvenais treneris, protams, Jevgeņis Linkevičs, treneri asistents Andris Leits, Movā komandā treneris Mikaels Beskašnovs un spēlējušais treneris Oļegs Sorokins. Protokolā šajā pieteikumā, kā ģenerālmenedžers atzīmēts Elvis Želobovskis. Ekipēja menedžers pat ir Mogo komandā Arnis Manovskis. Statistiķis pat ir atzīmēts Staņislavs Kravčenko. Tā kā un komandas ārsts Jānis Kvērts. No šis, protams, jautājums neprasa. Tā pieteikam profesionāls. Sastāvs ir sastādīts Mogo komandai. Āboliņš. Labi, saglabā Rīpi jāspēlē, jā. Skrējas vēl pusturā un Āboliņš var rādīt savus uzbrucēju prasmus. Un centās mēst aizsarga aizsargā. Agars Savilis arī viens no skaļākajiem Mogo komandas vārdiem pieredzējis. Pieredzējis aizsargs 1982. Gadā dzimis. 32 pilni gadi agrim. Un pavisam nesen spēlē arī pasaules čempionātā. 36 spēles kopumā viņam pasaules čempionātā Latvijas izlases sastāvā. 12. Gadā viņam pēdējais pasaules čempionāts valsts vienības rindās. 14. Gadā pēc šī pasaules čempionāta atgriezās ārzemēs, spēlēja Dānijā, bet tur gan nepalika. Pirms tam bija arī Ukrainas pieraksts, Itālijas pieraksts un arī Amerikas hokeja līgā. 158 spēles Agrim Savielam, bet tomēr šim karjeras sākumā tiešām talentīgajam aizsargam līdz NHL. Līdz nacionālajai hokeja līgai aizcīnīties tomēr neizdevās. Durbīns vairāk pat kreis. Centās spēlēt tātad savu mainu partneriem Edgaram Kurmiem. Pirmais uzbrucēja trīnieks laukumā rīdziniekiem. Nav gan pilnībā vēl mainas veikts. Kurmis. Arī Rīgas komandā spēlējis Krievijas jaunu hokeja līgā MHL. Bet arī viņš tagad ir nonācis Latvijā Mogo komandā. Daudz Mogo hokejisti ir no bijušās SMS Kredit LV vienības. Tāpat kā SMS Kredit arī Mogo ir viena no galvenajām favorītēm uz čempionu titulu. SMS Kredit komandas gan nav, bet no tajā sezonā kad viņi bija pietiekami nopietni komplektēti. Tāvničiem trikiem karšu zonā pacīnīsies pats tur aizsargs. Veiksmīgi izmet un ātrā pārēja 2-1. No ko izdomās Filimonovs. Būs metiens, tagad ir metiens, bet Toms Kondrāts ir lielisks vārtos. Šoreiz gan jāsaka arī virsūs, bet paspēja pārvietoties. Pirmkārt jau paspēja pārvietoties Toms Kondrāts. Varbūt varēja uzreiz Filimonovs mest, kad bija saņēmis piespēli. Piespēli no Vladimira Mamonova uzreiz ar pirmo. Pirmo pieskārījumu mēs pa vārtiem, tad varbūt vēl Konrāds nebija pārvietojies, bet tad lēnāk izdomāja spēlēt ar Filimonovs, piespēlēja Mamonovam un Konrāds paspēja pārvietoties. Glābs vēl komandu no otro vārdu zaudēm, Teuškins. Āboliņš arī. Aldis Āboliņš, tas ir, kurš iepriekšējās divas sezonas bija pavadījis Kazahstānā, Beibarīs komandā. Pirms tam viņam arī pieraksts Zemgales sastāvā. No talsiem nāk visi trīs Āboliņi. Zemgales sastāvā divi Andis un Arturs. Un Mogo komandā šajā spēlē Aldis Āboliņš. Kuram gan bez šī Kazahstānas pieraksta 11. Gadā ir arī Vācijas trešās līgas pieraksts. No Vācijas trešajā līgā vairāk no Mogo hokejistiem ir spēlējuši tieši Hamburgas komandā Hamburger SV. Un tur kādreiz es spēlēju arī kādreizējais Monarch hokejists Ozolab. Tā Vācijas trešā līga Latvijas hokejistiem sveši nav. Un Toms Kondrāts. Paties tieši Rīpa un būs iemetiens pie Tomu sargātajiem vārtiem. Ronalds Cīņas pie Tremiņa. Arī K.
Kerč. Ei, vēl sapu kā pie rips, mēs pēc uzmest pa vārtiem. Un centās vārtu priekšā, tagad izspēlē cīņas Lipsbergam. Un šāds tā ir. Atstājas pēles galveno priekš no tā grem Savielu. Viens no pamata hākmeņiem aizsardzībā. Pamata pruģētājiem aizsardzības zonā. Un nefiksē. Pārmetiem šajā epizodē tiesneši, lai gan Toms Konrāds. Ar to vēlējās. Ātri pārēji varbūt sanāk, no šoreiz Nesorokins apstādina. Tehniski arī cenšas atgriezties ar savu asu un saglabāt rīpu. Tagad varbūt kaut kas ne, tomēr zonu fiksēt. Un skatītāji neapmierināt, bet no tiesneši nepiedrīdz. Par tiesnešiem starp citu galvenie tiesneši šodien Aleksandrs Borisovs un Andris Ansons un līnija tiesneši Artūrs Gabaliņš un Andrejs Jakovļevs. Vairāk izdodas Rīga pieturēt Amogo komandai. Nu, izslēgšanas spēlēs Zemgale jau pret Rīgas Prizmu. Tomēr spēlē tādu pretuzbrukumu hokeju ar ātru pārēju no aizsardzības uzbrukumā. Nu, šajā spēlē pagaidām tas nav izdevies. Tālās piespēles ir bijušas, bet līdz tādam nopietnam metienam pagaidām netiek Zemgale. Uzmanīgi spēlē aizsardzībā Amogo. Garāk mā uz priekšu. Bet arī šoreiz pārēj neizdodas. Nu, Mogo pagaidām kontrolē spēles gaitu. Vidējā zonā tālāk jau Prūsis. Tagad var būt. Tagad var sanākt uzbrukums Zemgalei. Amārs Miesis pacietīgi paliek uz zilās zonas, lai nepatiek fiksētu pārkāpums. Neizdodas gan tālāk Miesim apstādāt. Arī Bulīts noslēdz zonu veiksmīgi. Tur gan divi pretinieki uzreiz saglabā. Un tagad var būt metiens. Nu, varbūt Batrikam pašam vajadzēja mēst. Bija metiena pozīcija, iespēlē viņš aiz vārtiem Feoktīsto, un Feoktīstovs vēlreiz vārtu priekšā. Bet joprojām metiena nav. Feoktīstovs. Viens no rezultīvākajiem izslēgšanas spēļu hokejistiem. Šķiet 9 rezultīvākās punkti jau Feoktīstovam. Tagad precizēsim. Toms Konrāds gar pašu vārtu stabu. Grūdienas numurā. Tomēr nē, netiek fiksēts pārkāpums. Tiesneši ļauj spēlēt. Par Valentīnu Feoktīstovu rezultivitāti runājot, tad jā, tiešām kopumā 9 rezultivitātes punkti. Viņam 4 vārti un 5 piespēles. Jurim Ziemiņam 3 4 un 7 rezultivitātes punkti. Un šajā izslēgšanas spēļa. Rezultīvāko spēlētājs sarakstā pirmās divas vietas ieņem Liepājas hokejs Edgars Komjakovs ar 5.5. No šeit gan moments. Kurmis tehniski un jā, būs. Būs pirmais noraidījums šajā spēlē. Aiztiksē, jā. Nākumpināšana fiksē. Spēles galvenais arbitrs Aleksandrs Borisovs. Jelgavs atbalstītāji neapmierināt. Vairāk gan neapmierināt ne ar to, ka tagad tiek fiksēts noraidījums, ka iepriekšējās epizodēs tādās strīdīgās tiesnesis pretinieku nenoraidīja, bet šajā epizodē viss pamatīja. Pirmais vairākums šajā spēlē un tās Amogo komandai. Labi izpildītāji ir Amogo komandā. Aizsardzībā jau pirmkārt Oliks Sorokins, arī pieredzējušies Andrejs Lavrenovs. Uzbrukumā pagaidām Āboliņš Lipsbergs. Un kā trešais, tūlīt precizēsim, kurš ir kā trešais devies laukumā. Vladimirs Mamonovs. Viens no kapteiņa Sergeja Durdina asistentiem. Lipsbergs, Mamonovs, Lavrenovs, Sorokins un Čaldis Āboliņš. Tā, pagaidām uzbrucēja trīnieks, aizsargs Lavrenovs mainās. Mamonovs ieiet zonā pret viņu Juris Ziemiņš. Atstāja rīpu Sorokinam. Savielis jau devies laukumā, nomainījis Lavrenovs. Tā kā tagad aizsardzības duets Savielis un Sorokins. Bijuši jau Latvijas hokeja izlases spēlētāji. Sorokinam arī 4 spēles olimpiskajās spēlēs. Savielim gan olimpisko spēļu pierakstu valstsvienības sastāvā nav.
Pagaidām nekas no gola komandai vai vairākumā neizdodas. Sarokins mazliet piebremzē, ļauj nomainīties uzbrucēju trīniekam. Jau devies laukumā Aleksandrs Kerčs juniors, bet... Jā, viss pareizi. Apstādījums spēlē tiesneši, mums šeit diskusijas starp pašiem arbitriem. Kas tiks fiksēts? Zemkals hokejs pagaidām neizpratnē, arī tiesneši savā starpā vienojas. Un ko tad Borisovs paziņos sekretariātu galdiņam? Un noraidīts viens no Mogo komandas hokejistiem. Nu jā, 70. Numurs. 71. Numurs Aleksandrs Kerčs juniors. Un noraidīts uz divām minūtēm. Tā kā vienā, kas sastāvēs šajā brīdī spēlēs ar komandas. Par spēles laika vilcināšanu redzīts Aleksandrs Kerčs juniors. Spēles informātors gan paziņo Aldi Aboliņu 7. Numuru, bet šķiet, ka tas vienmēr bija Aleksandrs Kerčs juniors, kurš arī ir atzīmēts spēles galvenā tablo. 71. Numurs nevis 7. Un visu laiku periodu beigās Zemgulē būs iespējas spēlēt arī skaitliskajā vairākumā. Un Mago nekas īsti nesanāca 5-4. Piebrimzē tagad Zemgale, pēdējās sekundēs būtu viņiem vēlams nonākt jau zonā, lai varētu uzreiz sākt izspēli. Tagad arī to cenšas darīt. Zemgale to 5 sekundes. 5 sekundes noraidījums Zemgales. Zemgales kā tam Viktoram Jasjonim. Tagad pilnā sastāvā spēlē Zemgale, bet apmētījums gan ir pat Roma Kondrāta vārtiem. Elvis Žilabovskis. Ātrā pārējā metiens un tas, kas vajadzīgs šajā epizodē priekšā Mogo komandas atvirzīt spēli pie Zemgales vārtiem. Iemetiens un tur jau var pacīnīties vēl mazliet pavilkt laiku. Minūte desmit vairākumā Zemgalē. Uzsaka ar savu pirmo vairākumu izspēli Jelgavnieki. Minūte viņiem vēl laika. Pirmais uzbrucēja trīnieks, protams, Feoktistovs, Batraks un Ziemiņš, aizsardzībā Bulīts un Jānsons. Neveiksmīgi pagaidām Jelgavnieki Krūsis pieturēs rīt, spēlēs atpakaļ, visticamāk pavēlk pie Borta. Varbūt varēja arī ātrāk atspēlēt aizsargam. Vajadzētu nostaigties Zemgalē. 40 sekundes vēl pirmajā periodā. Veiksmīgi spēlē Mogo. Iziet no zonas vēl Lipsbergs tehniski iziet, pēc tam arī atiek pieturēt rīpu un spēlē atpakaļ Mamonovs. 15 sekundes vēl vairākumā Zemgalē, 20 vēl pirmajā periodā. Tas, ka būs grūti izveidot kaut ko šajā vairākumā Zemgalē, ļoti aktīvi spēlē. Tur Mamonovs neļauj pat uzsākt uzbrukumu. Jā, tur vēl viens no hokejistiem, kurš devās mainīties, nebija paspējis noiet un aizskāra ripu. No Zemgales hokejistiem Erihards Remiņš, čie tas bija. Vienotiens neitrālajā zonā, tuvāk Toma Konrāda vārtiem 9. Sekundes vēl pirmajā periodā. Varbūt vēl 5 sekundēs var kaut ko paspēt izveidot cīņu pie apmals un izskatās, ka tas būs arī viss spēles pirmajā periodā. No tā arī ir. Vienu reizi iekrīt Zemgale. Aizsardzībā Žilabovskis izlauzās līdz vārtiem un meta zem vārtu pārlikņa. Attiecīgs arī rezultāts 1-0 vadībā. Mogo pēc nospēlētām 20 minūtēm un gaidam spēles otro periodu pēc aptuveni 15 minūtēm. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts,
lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Harris, asa sižeta trillerī, nakts skrējiens. Kino no 13. martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Čapijs. Fantastikas grāvējs robots vārdā Čapijs. Kino no 6. martā. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindex – labi būt veselam! Labvakar, dārgie sporta draugi, dārgie hokeja līdzutēji! Šovakar esam Volvo ledushalē, kur pēc kādas minūtes sāksies šiet līdz šim izslēgšanas kārtas. Saistošākā cīņa attiecīgi laukuma saimnieka Rīgas Prizma savā laukumā uzņēmis hokeja klubu Zemgala. Neļauj pretniekiem uzsākt uzbrukumu, vienīgi pašlaik Valentīns Fjauk Tistavs dūdz uz priekšu, sasniedz pretnieku zonu. No tur lauž uz vārdu priekšu, elegāk atspēlē vārdsargu un 1-0 izdodas Jelgavniekiem izvirzīties maču vadībā. Pašlaik spēlēts 11 minūtes 20 sekundes, dzirdam Jelgavnieku. Jelgavnieku Gavils, jā, nu tik tiešām šajā situācijā bezspēcīgs Biedgars Lūsiņš. Eleganti viņu apspēlē Valentīns Čeku Tistavs. No tur neizdodas atspēlēt aizsargam Ripu Jelgavniekiem, Mās Miesa iesaistās ciņā, taču saglabāja Ripu Jānis Lukaševskis, atdod to tālāk Brantam. Redzam, laukumā viņiem atkal trešais uzbrucēja virknējums, tomēr ar trim uzbrucēja virknējums, ka Elskai vairākumā spēlē laukuma saimnieku, vārdu priekš laužas Freimans un izdodas gūt vārds, izdodas tos kaut kādā veidā iebakstīt Prizmai. Un ar trešo piegājienu panāk 1-1. Nu, redzam, tur vārdu priekšā aktīvi nocīnījās gan Sands Grimbergs, gan Kārlis Brands, taču vārdu gomas Kārļa Branda kontā. Pašlaik, kad otrajā trešdaļā spēlēts 16 minūtes. Pārāk šajā divcīņā Toms Tauriņš. Viņam nu, izdodas piespēles priekš Viktoram Jasjonim. Jasjons 1-1 gar Lūsiņu. Un izdodas vadībā aizvirzīties Jelgavai otro reizi šajā mačā. Trešā perioda ievadā ļoti svarīgs vārds gūst Viktors Jasjonis. Līdz ar ko Zemgala. Zemgala panāk 2-1. Raidri pārpusos aizsardzības zonas un pārtver. Pārtver Rīpa Kristaps Millers. Vien uz brīdi devies viņš bija uz ģērtvēm. Pacelt tiesnešu roku nogāst Rihards Remiņš. Un bulītes. Tiek nozīmēts bulītes Edgara Lūsiņa vārtiem. To izpildīs neviens cits kā Rihards Remiņš. Nu, ir izdevies Remiņam šajā sērijā pārspēt Edgara Lūsiņu. Atcerēsimies jau maču ievadā minēju. Remiņš ar Rīpu. Nu, tēmē viņš vārdu augšajā stūrī, taču prasmīgi nospēlēs Kārlis Zakrevskis šo metīvu no atvaira. Līdz ar to rezultāts vēl joprojām 2-1. Vēl 10 minūtes 39 sekundes jāizvada trešajā periodā. Nu, neizdevās, redzējām pēc metiena noturēt arī paisaikt cimdātojumu un konādām, taču pašlaik uzbrukums 2-1, Māris Miesis, Viktors Jasjons. Un 3-1, izdodas 3-1 panāk Mārim Mieziņ. Vēl 5 minūtes 33 sekundes jāizvada, Miķels Freimans triec nūju par bortu, taču tās rezultātu nemainīs. Ļoti maz laika palicis Prizmai, lai atgūtos. Nu, teiksim tā, ar vienu kāju Jelgava iesoļo pusfinālā. Un neļauj arī šobrīd iegūt Rīpu uz Prizmai Zemgales hokejs, cīņa laukuma stūrī, tur asumi, nu redzam Kautiņš, vārdu priekšā, Valentīns Fjauk Tistavs, Vladislavs Balakums, divcīņa šajā mačā, atur tiesnešu cits no iesaistīšanās šajā divcīņā, nu izdara tomēr sitienu pretniekam Zemgales spēlētājs, taču šķiet tas arī bija tāds vienīgais reālais sitiens šajā divkaujā. Gal
vēl viens trēmeņu metiņš, šoreiz lido garām vārtiem. Bruno Priedis teica pēc rīpas, vārdu priekšā praktiski visu prizmas spēlētē, taču atstāja arī aizsardzības zonu Jasjons, nu, maz pietrūkš Jasjonim, lai rēdītu ripu vārtos. Un Zemgales svin uzvaru šajā sērijā ar 3-2, mačā rezultāts 3-1. Atgādināsim, sērijā rezultāts bija pat 0-2 prizmas labā, taču 3 uzvaras pēc kārtas guvi Jelgavnieki. Nu, līdz ar ko trešo sezonu pēc kārtas iekļūst viņa pusfinālā jau piekdien. Spēle pret hokeja klubu Mogopulksens 7. Inbuks LV ledus halē. Skaidrs, ka svinībām nav daudz laika, pateicis viņu līdzstājiem par gan skaļu atbalstu. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Hēris, asa sižeta trillerī, nakts skrējiens. Kino no 13. Martā. Sveicināti, dargie hokeja draugi, dargie sportsens.com skatītāji! O, šodien esam Inbuks LV ledus halē, kur burtis pēc brīža sāksies Latvijas čempionāta hokejā pusfināla cīņas un pirmā spēle sērijā starp hokeja klubu Mogola un hokeja klubu Zemgale. Tad, nu, vienīgi četri jauno gadu, nu, burtiski sāka domēt Latvijas čempionātā Mogola vienību, līdz ar ko pelnīt izcīnīja regulārās čempionāta uzvarētāja titulu. Tikmēr redzam bīstam situāciju. Rips Sorokins, viens no nenoliedzami pieredzējušākiem komandas spēlētājiem. Tikmēr redzam visnotaļ bīstami. Pretinieku vārtu priekšā arī izcīna Aleksandrs Babūrins. Hokejisti vēl spēlēt Raujas laukumā. Tikmēr bīstami epizoda Konrāds vārtu priekšā. Tur rīpa atrada Sergejs Durdins. Kompensē to uzbrukumā par gūstot 5 vārtu 4 rezultatīvas piespēles. Tikmēr laba izdevība. Laba izdevība Mogo, jo droši viņi nostājušies pretinieku zonā vairākumā. Sorokin metiens. Nu, līdzīgi kā daudziem Latvijas čempionāta klubiem ar vārtu realizāciju Zemgalē neizdevās nemaz tik labi, tikmēr redzējām lielisku izdevību gūt vārds bija Jānim Bulītim. Attiecīgi Sergejs Dudens Želbauskis izdodas viņiem atgūt ripu Tjoluškins, Tjoluškin metiens, tur vārtu priekšā centās arī pielbot Želbauskis, būs noraidījums arī Zemgales sastāvā. Vārds gan gūt viņiem neizdevās, nu, redzēsim iespējas to viņu pašlaik vai ne, tikmēr kur Ņīgins. Labs metiens, atlats ripu vārtu priekšā, Caifiļmonovs ripu Babūrinam, Babūrins, atspēle atpakaļ Savielam, Brakšs metiens, atlats ripu vārtu priekšā, tur gaisā notver ripu Babūrins, taču nepaspēja izdarīt metienu. Filimonovs, piespēles vārtu priekšu, nu tur pavisam maz pietrūkst Mogo hokejistiem, vēl viens metiens, šoreiz gan lido garām vārtiem. Tripu zāka neizdodas piespēle, Babūrins to tomēr uztver, otrā pusē prūsis, pats met Babūrins, pret vārtu stabu šķiet atsits rīpa. Laukumu stūrī meklē partners, vārtu priekšā trīs spēlētāji, apsildo vārtu no Monos, atlēts rīpu vārtu priekšā, Pietur Konrāds durdina rīpu, tiesnešs vilpa klusē, šobrīd visnotaļ noslēgušies pie pretinieku vārtiem Mogo spēlētāji. Redzam nelielu pauzu uz ledus. Nu un Ripa pie Toma Konrāda. Lai noturētu Ripa zonā un nu izgainas 2-1, Remiņš un Miller, Remiņš met. Taču atvēra šo metienu Henrijs Anš. Lai gan tajā brīdī Remiņš atradās vien 2 metru attālumā no Millera. Tikmēr Durdins otrā laukuma pusē izdara metienu no 0 leņķa. Nu, tikmēr Ronalds Cinks iesdo pretinieku zonā, izdara uzmetību vārtēm, atlēkus ir Ripa. Nu, un pavisam maz pietrūks Valērijam Filimonam. Piespēles vārtiem Remiņam. Remiņš atspēles līniju Bulītim. Nu, labi nostājušies Zemgales hokejs. Tagad tikai jāizspēlē vairākums. Remiņš piespēle pāri pa laukumu. Gončarkumu. Nu, un bīstams Gončarkumu metiens. Tur Feuk Tistavs tiek galām Durdinam. Nu, skaist spēlē Feuk Tistavs. Maz pietrūks viņam, lai gūtu vārtus. Nominālo mainieku fanu, tikmēr bīstams pretuzbrukums Miks Lipsbergs. Maz pietrūks Mikam Lipsbergam, lai raidītu ribas zem Toma Konrāda Kaisarga. Skaidrs, ka uz to iemēja Lipsbergs, viņš arī ar ribu, vēl viens metiens no aizsaga. Un nemaz netik viegli ar šo metienu tiek galā Toms Konrāds. Āboliņš liels piespēl Lipsbergam līdz vārtu priekšais Sergejs Durvits. Klāb vārts Konrāds, Lipsberga metiens lido garām vārtiem. Pietur Rīpa piespēle Miezim, vajadzētu vismaz sekot. Nu, nesako piespēle Miezim, Miezis bija brīvs, tikmēr
Ābola viņam nemaz tik brīvi neļāva, protams, pretinieki izvērsties uzbrukumā, kur Ņīgins ar Rīpu pietur piespēlēs vārtu priekšu un atklāja maču rezultātu Māris Miezis. Visbeidzot trešajā periodā gūst vārtus Jelgavnieki. Pašlaik 5 minūtes 3 sekundes spēlēts šajā periodā. Un Mārim Miezim otrais vārdu guvums šajā play-off izcīņā. Pašlāk Jansons ar Rīpu, nu, kļūdās piespēlē, to izsīm Kerčs, piespēlēs vārdu priekšu, metiens. Atlēkš ir Rīpa, Kerčs, nu, pavisam maz pietrūkst cinkam, lai tur aizsniegtos līdz Rīpai. Netiek atbruņots, nu, pašlaik notur Rīpa uzbrukuma zonā, izcīna Zemgalu, Millers piespēlēs vārtiem Remiņam, Remiņš laukums tūrī. Apspēlē viņš lānu, Remiņš viens, pats izdara metienu, taču, nu, metiens seko Ančam augumā. Nu, un to pazaudēt būtu visnotaļ muļķīgi. Eleganti Remiņš darbojas, vārtu priekšā labi iespēja, taču pals viņam pietrūks. Uz priekšu dodas Mamonos, piespēl Lipsbergam, Lipsberg metiens atlaic ripu no cimda, slīd gar tukšiem vārtiem. Nu, jau pretizbrukumā Zemgales pirmā maiņa Artūrs Batraks, metiens no aizsaga. Nu, lēkā ripu pa ledu un starp Ančas kaisargiem tā tomēr tiek apturēta. Atcerēsimies sezonu, viņš ievadīja hokeja klubu Liepāju sastāvā, taču sezonas gaitā atgriezās Zemgulē, kur jau bija aizdējis izpagājušā sezona, tikmēr aktīvu vārdu priekšā cīnās Remiņš, bols pietrūkst Jasjonim, lai raidītu ripu vārtos, neļauj tomēr izdarīt metienu, pretinieki, nu redzam, pašlaik skatiskajā mazākumā tīri labi spēlē, Mogo vienīm, tomēr dodas Batraks pretizbrukumā, metiens panču vārtiem. Izlaida, nu atkal Tomas Konrāds tā izlido, nesapratnēja gan, ka nav neviena partnertumā, bīstama epizoda. Bez teicu zvārdu priekš Jānis Brakšs, nu redzam tur nelielu asumi, neapmierināts Želubovskis. 8 sekundes, ļoti maz laika, kad Mogo rīpa aiz vārtiem, nu atstāja tā aizsardzības zonu un līdz ar to svin uzvaru šajā mačā Zemgale, svin uzvaru ar rezultātu 1-0. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Heris, asa sižeta trillerī, nakts skrējiens. Kino no 13. Martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Čapīs. Fantastikas grāvējs robots vārdā Čapīs. Kino no 6. Martā. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindex – labi būt veselam! Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Heris, asa sižeta trillerī, nakts skrējiens. Kino no 13. Martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Čapīs. Fantastikas grāvējs robots vārdā Čapīs. Kino no 6. Martā. Atgriežamies Jelgavas ledus halē. Latvijas hokeja virslīgas pusfināls sērijas trešā spēle starp Zemgale LLU un HK Mogo komandām. 1-1 sērijā, trešajā spēlē gan 1-0 pēc spēles 20 minūtēm vadībā Mogo komandu. Vienīgos vārds spēles
Ar 9. minūtē iemetā Elvis Želubovs, kas pirmās maiņas uzbrucējs kā tā mogo komandā. Nu, iekrita aizsardzībā, jāsaka Jelgavnieki, un Elvis Želubovs aizlauzās uz sevi brīvu līdz vārtiem un meta precīzi. Elvis Želubovs, kurš 2010. gadu sezonā spēlē Francijas 3. līgā, pēc gada spēlē arī Ukrainas komandā. Ukrainas augstākajā līgā, bet pēdējā sezonā tā viss šeit pat. Šeit pat Latvijā. Nu, viss ir gatavs, lai sāktu arī spēles otro periodu. Durdins pret Feltistovu. Otrā perioda pirmajā iemetienā. Centra aplī un uzvar Jelgavnieku Batraks. Jelgavniekiem jāspēlē aktīvāk. Pirmajā periodā tomēr nekas. Nekas viņiem neizdevās. Centās, jā, skaidrs centās atkal spēlēt uz pretuzbrukumiem. Rātu pārī uzbrukumos, bet jau centrālajā vidējā zonā sagaidīja Jelgavnieks Mogo komandu un nekādas ātrās pārējais īsts spēles pirmajā periodā Zemgalē neizdevās. Mogo vairāk spēlē ar ripu, vairāk spēlē kombinācionālu hokeju, bet šeit jau pirmais noraidījums par klupināšanu. Ķeksēšana ar nuli, gan turēšana ar nuli fiksē spēles viens no galvenajiem tiesnešiem. Dīdis Jansons noraidīts ne tik galā, viņš turēs vārtiem ar pretinieku. Un pirmais noraidījums jau uz otrā perioda 27. sekundē. No, ne tik galā aiz vārtiem un nācās mazliet pieturēt ar nulli, lai līdz vārtiem neizlaušas pretinieks. Un ar 4. paliek Zemgala LLU. Labi, ieiet zonā tagad Mogo Želubovs, kas aiz vārtiem spēlē Kurmim. Arī pirmās maiņas uzbrucējs. Kurmis, Durdins un Želubovskis pirmā maiņa palikus. Pirmais uzbrucēja trīnieks palicis laukumā vairākumā Mogo aizsardzībā. Pagaidām Teļuškins un arī Cings. Arī Cings. Cings kā uzbrucējs kā palicis vairākumā. Un tā kā principā pagaidām ar vienu. Izteikti aizsarga ar Teļuškinu vairākumā spēlē Mogo. Pirmais vairākums pirmā perioda gaitā. Mogo neizdevās vairākums arī Zemgalē. Abām komandām pa minūtē bija iespēja spēlēt 5 pret 4 bez nopietniem momentiem. Tagad gan Želubovskis pietur ripu. No, Lipsbergs devies laukumā arī Sorokins aizsardzībā. Jā, tā kā daļai maiņiem notikus Mogo. 49 sekundes vēl vairākumā viņiem iesas. Var sanākt ātrā pārējo pretējā pusē, bet Sorokins. Sorokins laicīgi atgriežas aizsardzībā. Tagad iekrīt Jelgavnieki. Un kas tas bija? Pa galam neprecīzi metiens Mikam Lībsbergam. Sorokins vēlreiz var dzīt rīpu atpakaļ Lībsbergam, kurš jau bija izgājis no Jelgavas aizsardzības zonas. Un tagad varbūt Millers, ne Sorokins. Sorokins visas šīs rīpas pagaidām savāc. Skaitliskajā vairākumā spēlē jau nepieļauj nekādas kļūdas Mogo, lai sanāk kādā ātrā pārēj. Jelgavniekiem nospēlējot mazākumā vienu vārdu šajā sērijā ir bijuši. Iepriekšējā spēlē Elvis Želubovskis, spēlējot Jelgavai vairākumā, pamanījās būt vārds. Un tie bija ļoti svarīgi vārdi tajā spēlē. Otrajā spēlē pirmie vārdi 1-0 izvirzījās vadībā Mogo. Iepriekšējā spēlē nebija spējuši būt vārds, bet te otrais precīzais metiens laba piespēle. Un šie tas bija Oļeks Sorokins, kurš pat diagonā uz vārdu priekš teicam. Atrad vienu no saviem partneriem, šķiet Cinku, jā, tieši tā Rolands Cinks ir tās, kurš būtu spēles otros vārds. 2-0 vadībā Mogo komanda. Teicam piespēli Oļegam Sorokinam un Cinks precīzi met vārdu stūrī. Un šķiet, ka tieši Sorokins jāizdarīja šo teicamo diagonālo piespēli. Atkārtojumā jums noteikti arī labāk redzams. Es pie tā gan pagaidām netiek, bet Cinks katrā ziņā ir vārtu guvējs. Nu, labi, trāpīs šķiet tuvajā stūrī Ronalds Cinks un 2-0 vadībā Mogo komandu. Tieši tā, Liks Sorokins ir bijis mums redzošos piespēles izpildītājs. Vai jau iepriekšējā spēlē viņam 4 rezultātīvas piespēles un pirmā arī šajā mačā otrā perioda sākumā spēlējot Mogo komandai vairākumā. Un SNGLS skatītājs šajā brīdī aktivizējis. Tagad būs vēl skaļāks atbalsts nepieciešams. Tomēr no 0-2 atspēlēties būs vēl sarežģītāk. Šis slidinājs 0 pret 1 vēl neko nedod, bet šeit 2-0 jau tomēr mazliet drošāk var justies Mogo. Viņi arī vairāk spēlē ar ripu un Jelgavniekiem attiecīgi šis pretuzbrukuma hokejs varbūt vairs tik efektīvs. Nebūs, jo
jo tomēr pašiem mums izteiktāk jāiet uz priekšu, attiecīgi uzreiz Mogo komandai kādas iespējas ātrajās pārējās. Un vēl vienu vārdu varbūt arī izšķiroši. Lai gan iepriekšējā spēlē, otrajā spēlē pēc pirmā perioda Mogo jau bija vadībā ar 3-0, bet pēc otrā perioda vairs tikai 3-4 iedzinējums bija Jelgavnieki, tā kā no šajā Latvijas hokeja virslīgas izslēgšanas spēļa hokejā arī varbūt šādu pavērsiem, kur Nīgīns, Remiņš, Remiņam šeit bija jāgūst vārtas, šķiet jau nomānīja. Nomānīja vārds ar Henriju Anču, un tur pirms tam bija noraidījums pret pārkāpums pret Raivu Kurņīgini. Autors no Mogo hokejistiem būs noraidīts. 59. Numurs, tas ir Līvārs Lāns, viņš gan uzskatīja, ka precīzi bija spēlējis korpusā. Un tomēr tiesnes fiksi noraidījumu. Vienā divas minūtes vairākumā Jelgavniekiem. Neprecīzs uzbrukums. Visticamāk būs precīzais formulējums. Par klūpināšanu gan. Bet Lāns katrā ziņā ir. Uz noraidīto soliņu un Zempelē labi iespēja viens vārds atbūt. Viens vārds atbūt spēlējot skaitiskajā vairākumā. Nu, aizsardzībā pagaidām Toms Tauriņš un Mārtiņš Mežuls. Uzbrucēja Trīnieks, Viktors Jāsons, Rihards Remiņš un Raivis Kurņīgins. Tā ir otra uzbrucēja mājaņa, otra pilna mājaņa ar aizsargiem Mežu un Tauriņu. Aktīvi Želubošs pacīnās izcīna arī Lars Sorokins arī mēs pavārties spēcīgs metiens ar cerību, ka Želubovskis pielabos šo raidījumu vārdu priekšā. Varēja redzēt, ka Sorokins tomēr nemet pa vārtiem, bet vairāk Želubovskis virzienā šis spēcīgais raidījums bija ar cerību, ka Želubovskis pieliek nūju un tad jau Tomam Konrātam arī palidot vārtos un noreaģēt būtu praktiski neiespējami. Vienam neizdodas nostāties zonā Jelgavniekiem, atkal jau arī Mogo pie Tomu Konrādu vārtiem. Tagad varbūt kāda ātra pārēja, kamēr divi pretnieku uzbrucēji ir Zemgales aizsardzības zonā. Nu, atkal iekrīt Zemgale, un tas varbūt izšķiroši metiens. Un jā, vārtu devītnieks Vladimirs Mamonovs, teicams metiens, un skaitliskajā mazākumā otrie vārdi šajā sērijā. Otrie vārdi šajā sērijā Mogo komandai, nu teicam trāpīja šajā epizodē. Mamonovs. No 3-0 jau vadībā Mogo komanda iekrita. Kārtīvu reizi iekrita aizsardzībā Jelgavnieku un pieredzējušais Vladimirs Mamonovs šādas iespējas izmanto. Izcils metiens vārtu devītniekā un Tomam Konrātam šajā situācijā bez variantiem norūpējušās sejas uz Zemgales soliņu. Mogo komandā drošība pārliecinātība par saviem spēkiem un pagaidām viņu savu favorītu statusu apliecina. Neuzmanīgi nedrīkst tā spēlēt aizsardzībā. Izslēgšanas spēlēs tas, protams, ir netik bieži redzams. Bet, nu, varbūt uz šī noguruma fonda tomēr sākās šādas kļūdas Zemgalē. Arī pirmie vārdi tomēr bija nenostrādojot līdz galam aizsardzībā, ielēžot zonā brīvēlis uz Želubovskis. Tagad varbūt kāda izspēle. Viss tas, ka arī šoreiz izmetīs ārpus zonas ritmu Mogo. Tā arī notiek, un pagaidām neizdodas nostāties, un izskatās, ka arī neizdosies šajā vairākumā nostāties Zemgalē. Tāpat Mogo turpina uzbrukt. Pagaidām vieska rietni pārāk ir spēles ziņā pāri Jelgavniekiem. Jelgavniekiem neizdodas pierādīt arī savu disciplinēto spēli, ar ko viņi var cīnīties bulītis starp kaisargiem cenšās meistrā Henrijam Ančam. Bet Ančs tomēr nofiksē rīpu, neizslītā starp kaisargiem un paliek nūlītos. Mogo komandas ielaisto vārtu tablo. Rīt uz Zemgales iemesto. Šo sāboņš pret Sergeju Durdin. Durdins uzvar un Tevuškins jau pa malu. Laukumu apmalu. Lāns. Arī centās pa apmalus priekšu spēlēt. Mīlots pārto šo rītu. Un vienu vārtu vismaz jāgūst no aizturētais sots. Pieturēja tur mazliet Miller viens no Mogo hokejistiem un 2 minūšu sots būs Mogo komandai. Filimonos, Valerijs Filimonos ir tas, kurš tiek noraidīts. Turēšana ar 0 tiek fiksēta.
Nu, Valērijs Filimonovs arī ļoti pieredzējis hokejs. Pilni. 35 gadus šim spēlētājiem, 38 dzimšanas dienas svinēs pašajā gadā. Mačos ne pa vārtiem, bet nu, metiens bija pārāk vārš. Viņš paspēja norēģēt un var arī ķērēt cimdā. Tur Sabonis veiksmīgi uzvar iemetienā. Vēl viens metiens. Ir vēl viens metiens, bet nākuši nostrādā uz šo atlēkošo ripšu. Šoreiz Sabonis nemet. Mēs piespēli Gončevikam. Gončeviks vārta virzienā un nekas pirmais pie Rīgas. Pirmais. Un beigās Milvas nonāk, nu vēl viens noraudījums, vai nebija klupināšana, tiesneši nefiksē, varbūt pats aizķērās vai kāds no partneriem paklupināja Miller. Un tiesneši uzskata, ka noraudījums šajā situācijā nebija, vai tribīns skaidrs, ka neapmierināts. Aboliņš, spēlē uz priekšu Remiņam, un Remiņu labi sagaidza Sorokins, neļauj ieiet zonā uz Zembelē. Remiņš atkal arī labi piespēlē, kur Ņīgins. Tomēr garapmalu dziļāk zonā, tur atkal Rihards Remiņš. Dosies nostāties no Sorokins. Sorokins apspēlē šajā epizodē viens pret vienu ar Rihardu Remiņu un pēc tam arī izmet arī pārpus zonas. Šoreiz gan būs noraidījums, tā kā 5 tā pret 3, 40 sekundes spēlēs Zemgali un tādas iespējas ir jāizmanto, lai būtu mums vēl kāda intriga šajā spēlē. Edgars Kurmis noraidīts 1993. Gadā dzimis hokejists. Tā kā 3 tā paliek Mogo, nu Kurmis arī. Arī ar pierakstu startautiskajā arēnā 2013. Gadā Rīgas komandas sastāvā spēlēja Krievijas jaunības hokeja līgā. Ir bijis arī Latvijas U20 izlasē, bet veiksmīgi nospēlē Mogo. Izdots viņiem izmest arī pārpus zonas un 30 sekundes paliek, lai izmantot šo iespēju Zemgalē. Tistovs paliek zonā Didis Jansons. Piespēlu vārdu priekšā centās uzreiz pielabot tur ir. Juris Ziemiņš, bet neizdodas. Varbūt pārāk riskanti. Tomēr šādās epizodēs bieži vien sanāk arī zaudēt. Tomēr tiem bija tikai. Tikai viens Jelgavnieks Bulīts jāmet pa vārtiem nepaspēja. Mirkli nepaspēja šajā epizodē Bulīts un pēc tam izmet arī rip ārpus zonas. Viens moments, viens mirklis bija, kad Bulīts varēja izdarīt metien. Mazliet samincinājās un beigās Jelgavnieka atkal kļūdās. Jantons piespēlēs pretējā pusē Batrakam. Batraks atstāja Bulīti. Bulīts uz metienu iet. Nostrādā līdz galam Durdins. Mēs ļauj izvērsties. Kumpķins no Mogo hokejistiem. Beigās Ziemiņš. Aizvārts izlien vārtu priekšā. Metiens vārtu virzienā. Ants Āboliņš atpakaļ. Atpakaļ Bulīts. Tālāk Feoktistovs. Feoktistovam neizdodas veiksmīgi uzreiz apstrādāt rīt. Beigās sanāk piebremzēt. Bulīts metīs. Nemet piespēlu vēl vienu piespēlu un tas tāds viegls uzmetiens, ar kuru grūti bija cerēt pārspēt Henriju Anču un izskatās, kā būs grūti izmantot arī šo vairākumu Zemgalē. Vairākas iespējas, bet pagaidām vairākums klibo kopumā izslēgšanas spēlē Zemgalē ar vairākumu izspēlu nevedās īsti. Un arī šajā spēlē tomēr pat 5 tā pret 3, 40 sekundes bija iespēja uzspēlēt, bet paliek nepārspēc Henrijs Anči. Tagad arī 15 sekundes jau neizdodas uzsākt uzbrukumu, pat 20. Tagad Kristaps Millers atradīs piespēli. Iemet vienkārši zonā, tur Sorokins veiksmīgi ar 0 nostrādā līdz galam, beigās Millers kā pret sienu atdurās par to ļaģu Sorokinu. Pats Millers krīt, nu Sorokins turpina veiksmīgi cīnīties. Beigās Mogojo spēlē pilnā sastāvā ar to Sāboliņš pret Sorokinu. Sorokins bez nulis un Sorokins arī šajā epizodē tiek galā ar pretinieku. Nu, ļoti laba spēle pagaidām aizvada Sorokins, īpaši jau mazākumā visas nelielās divciņas viņš uzvar. Nekādas pozicionālas kļūdas nepeļo. Tieši ar veiksmīgu pozicionālu spēli Sorokins izceļās un visas tādas epizodes, kurās aizsargam vajadzētu būt, viņš arī ir. Pilnā sastāvā jau Mogo un tā tev reiz neizdodas izmantot vairāk un mažēl Bosks. Varbūt taktiski mazliet atpūšoties un viņa vietā Durmins. Dinamo sastāvā kaut kas līdzīgs bija, kad Karsums arī izlases sastāvā. Mārtiņš Karsums parādīja speciāli, lai viņa
neizlaiž. Un neļauj viņam piedalīties iemetienā. Un kaut kā līdzīgs varēs arī šo Jumbolsku izpildījumā. Bistaps Žilubolskis un Konrāds vietā. Atvērēcim tā ķersu arī Toms Konrāds. Un grūs priesti, cik laba redzamība šajā epizodē bija Tomam Konrādam, bet no Žilubolska metien virziens un visai paredzams bija. Un varbūt tieši tāpēc veiksmīgs dos Tomam Konrādam ķersu arī 10 minūtes. Spēles otrajā periodā nospēlēts 3-0 vadībā Amago komandu. Nu, jau viens metiens vārtu virzienā, beigās pie rips nonāk ar tūdžu Batraks un varbūt tādā atklā pārēj zemgalē. No Batraks joprojām arī pats iet zonā un redzam, 3-3 Mogo hokejas saslēdzās uz Batraku. No Batraks nepaspēja veikt piespēli un attiecīgi arī rips zaudēšana zemgalē. Un atkal pie Toma Kongrāta vārtiem spēle, arī tad Bulīts. Nu, nebūs pārmetiens. Atlīnīties nes. Aprūs. Es dāsies pieturēt Ripu Mogo, jāmazliet piebremzē viņa spēle. Veic arī daļai mājiņu Mogo komandu. Nu, mainās arī Zemgala. Vēlākumā nāk trešais uzbrucēt Krīnieks ar Miezu, Pāboliņu un Miller. Mogo komandai tikmēr trešais. Daļais trešais trīnieks, Zaka no trešā trīnieka, Prūsus no ceturtā. Arī kļūdās, un aizdod gan līdz metieniem tikt Jelgavniekiem. Prūsus paliks ilgāk laukumā. Mainās gan Prūsus, gan Zaka, un nāk šķiet, ka pirmais trīnieks tieši tā cīngs. Es tās, ka pamainījies šie trīnieki ir. Mogo komandai. Un tagad Cinks spēlē kopā ar Lidsbergu un Aleksandru Kerču junioru. Un spēles sākumā Kerčs juniors bija ceturtajā trīniekā, tā kā kaut kāds mainis arī Mogo komandai trīniekos. Un varbūt uz brīdi, varbūt kopumā ir pamainījuši mazliet spēlētāji izvietojumi pa trīniekiem Mogo komandu. Arī pusraidīšana ārpus nolaukuma robežām noraidījums Andim Aboņam neveiksmīgi centās viņš izmest rīpu ārpus zonas un pārmet to pāri aizsarg tīklam un atdodas uz noraidīto soli. Un redzēsim, cik veiksmīgi izpēsies vairāk un visu spēlēt Mogo. Tomēr es zinu, ka lai vairākas iespējas otrajā periodā Mogo viena, kur arī tika izmantot. Brakš. Pagaidām pietur ir Babūrins. Aiz vārtiem izlien vārtu priekšā. Filimonos. Tas bija vēl arī Filimonos, kurš veiksmīgi izlīd vārtu priekšā. Gandrīz arī tik līdz veiksmīgam metienam. Šoreiz gan tas tiek bloķēts Babūrins, tālāk Filimonos. Atstājām pakaļ arī. Jā, neveiksmīgi piespēlē Babūrins. Varēja labu kombināciju izvērsties līdz Brakšu metienam, bet nebija. Kreisais no izstvēriens Brakšam, nevis labais, un tāpēc arī metiens šoreiz nesanāk. Babūrins ar labo no izstvēriens. Labi izspēle, bet Toms Konrāds paspēja pārvietoties vārtos. Un neuzstvēr arī šajā epizodē Viktors Jāsjons. Varbūt arī būtu sanācis ātri pārēj un kāds moments arī pie Mogo vārtiem. Žilubolskis centīsies atstāt ribu. Bulīts neļauj. Un tur divi tā ar cīnku. Visam izdodas atgūt ribu. No, arī pārpus ar savas zonas zemgalu un Heli Mogo komandai viss jāsāk no sākuma Teluškins. Zemgalē nav nekādas izmaiņas virknējumos. Tagad pirmais uzbrucēja pāris, jo pagaidām mazāk vēlā spēlē Zemgalu, tātad FL Tistovs un Ziemiņš. Un aizsardzībā Adidis Jānsons un Bulīts no pirmā virknējuma. 13 minūtes no spēlētas spēles otrajā periodā, joprojām komfortabas pārsvars Mogo komandai. Divas pārtas izdevās viņam gūt, viens vairākumā, viens mazākumā otrajā periodā. Tagad vēl viens vairākums Rīdziniekiem. Vārt priekšā laušās Žilubolskis. Būs metiens Teluškinam tuvējā stūrī, jā, centās tuvējā stūrī. Konrāds paspēja pārvietoties uz brīdi, šis stūrs bija brīvs. Tagad
Var sanākt izgājiens, nepaspēja piespēlēt Andim Āboliņam. Beigās Jūras Ziemiņš šaujās vārtu virzienā. Ziemiņš veiksmīgi pret viņu nospēlē. Žilu Bosks aizsardzība Āboliņam. Andim Āboliņam neizpēc saglabāt ripu zonā. Mainās gan Mogo, gan Zemgal. Sarākins uzsaka savas komandas uzbrukumu. Meklē piespēlu veiksmīgi atrod Filimono, bet zona. Man bija Filimonos jau zonā un tiesnesis to arī fiksē. Būs iemetiens neitrālajā zonā, tuvāk Toma Konrāta vārtiem. Āboliņš pret Āboliņu, Aldis pret Artūru. Monos, pirmais pie ripas, Sorokins atkal uzsaka. Nu, teicam, diagonālā piespēle, bet atkal zona. Šoreiz centra aplī, iemetiens atkal Artūrs pret Aldi Āboliņu. Un mazliet mazinājies spēles temps pēc šiem noraidījumiem. Piebremzē Mogo, viņiem skaidrs, ka izdevīgāk ir piebremzēt, lai gan viņi varētu būt pat svaigāki. Spēka viņiem varētu būt vairāk, bet piebremzē mazliet spēles tempu un kārtīvreiz zona aizkavējās par Aldis Āboliņu, viņš bija paklups. Tiens neitrālajā zonā, nu neizdevums pagaidām uzsākt pēdējās divas minūtes uzbrukums nezemgalienē Mogo. Un tagad varbūt Māris Miesis laužās. Bet nu tur pieredzējušie Mogo aizsargi visās šajās epizodēs, tomēr tiek galā. Millers tagad mazliet kļūdījās. Avies var pozicionā. Nesapratās tur ar savu aizsardzību zonā. Ar tur Āboliņš aiz vārtiem metīs. Metīs kaut kur tuvāk zilēja zonā. Viņš pēc mā krīpa un pagaidām gan pietur. Atstās to tagad Andim Āboliņam. Andis pretējā malā laba piespēle, bet vēl bloķē. Amiežu metienu. Viņš šķiet, ka Aldis Āboliņš tas bija. Zona. Kārtīvi reizi fiksē tiesnešu zonu. Daudz pauzīts. Otrā perioda otrajā pusē. Mazliet arī nomierinājušies gan Jelgavnieki, gan Mogo. Tomēr un pagaidām visai pārliecinoši kontrolē spēles gaitu Mogo. Šķiet, ka arī zem vēl īsti neredz iespējas, kā varētu mainīt spēles ritējumu. Būs gan vēl arī ceturtā spēle, tā jau rīt arī sportscentrs TV tiešraidē. Un tā kā varbūt at ceturtā spēle veiksmīgāk izvērtīties zemgalē. Pagaidām Mogo apliecina savu favorītu statusu. Aizvien tuvāk ir finālam. Latvijas čempionāta finālam. Prognozētāji skaidrs, ka finālu jau Mogo komandai atvēlēja arī Liepājnieki. Tomēr favorītu statusu aprit kurbat un šeit noraidījums. Vēl viens noraidījums. Labi, lauzā zonā Raidis Kirnīgins un Jānis Brakšs paklupina. Kolupināšana jābrakšu divām minūtēm noraidīt šajā epizodē. Gads vecs aizsargs, un 20 minūtes varēs atpūsties. Ja Zemgale beidzot neizmantos viena hokejas pārsvaru, un nebūs pirmos vārds mazliet ātrāk par šiem divām minūtēm. Līdz ātrāk jādomā Bulītim, tā var vēlreiz ieliest grib no savos vārtos spēlējot vairākumā. Mogo labi spēlē mazākumā. Konteksts tur bija, bet visai viena. Atmēlē Ilgo, Mogo hokejists.
Un turpina kļūdīties, kur man ātrā pārēja var divatā. Ar cinku izspēlē cinks. Bolīts paspēja atgriezties, beigās gan cinks apspēlē. Un, un nesaprotamā veidā ripa tomēr nav vārtos. Bet nu noraidījums gan būs. Noraidījums būs Zemgalei. Zemgalei par turēšanu ar nuļu. Noraidīts Didis Jansons. Otro reizi šajā spēlē par turēšanu ar nuļu. Noraidīts Didis Jansons. Kurmis labi turpināja spēlēt līdz galam un beigās Didis Jansons tikai ar noteikumu pārkāpumu apstādina pretinieku. Un vienādos sastāvos 4-4 minūtes un 9 sekundes spēlēs komandas un pēc tam vēl 51 sekundes vairākums Mogo komandai 17. Minūtes spēles otrajā periodā. Miers tribīnēs un diezgan liels miers arī uz lauku. Sorokins šoreiz paklūp. Paklūp pieredzējušais 41 gadu vecais aizsargs. Žilobovskis. Pretējā pusē jau zonā steidz Durdins. Žilobovskis tehniski. Tehniski ir vienuvis labs un strādā. Nu jā, arī šeit noraidījums. Arī šeit turēšana ar nūju minimāli, bet tomēr bija un to tiesnesis arī fiksē. Vitālijs Gončariks. Vitālijs Gončariks dodas uz noraidīto solīgu. Un disciplīna šajā spēlē jaudalniekiem pietrūks. Pietrūks gan tādās epizodēs, kur sanāca divreiz iekrist aizsardzībā, gan pirmajos vārtos, gan trešajos, gan arī spēlējot kopumā. Kopumā aizsardzībā tāda neliela pārkāpuma par to noraidījumu. Cita lieta, ka arī Mogo daudz pārkāpts noteikums, daudz spēlē mazākumā, bet viņi pagaidām ir vadībā ar 3-0 un viņiem visu par ko pārdzīvot nav. Tā teikt, uzvarētājs netiesā. Mamonos. 4-3, tas skaidrs, ka ir labāks vairākums nekā 5-4. Un tomēr vairāk brīvu zonu. Un Sorokins arī izpildīja metienu pa vārtiem tikko. Un vēl viens metiens. Arī spēlē Konrāds, atkal Sorokins pie rības. Lomonos, Sorokins, Lavrenos un Aldis Āboliņš. Šajā vairākumā Mogo. Aldis arī met pa vārtiem. Un paspēja Konrāds pārvietoties. Ar korpusu teicam nospiež Tauriņa Āboliņš. Sorokins vēl vienu piespēli. Aiz vārtiem. Un to spēlē ārā Lavrenos, tālāk Sorokins. Sorokins meklē piespēli. Vēl vien rezultīvu piespēli, kāds viņš savā kontā ierakstīt. Teicam izspēli, bet Toms Konrāds arī šajā epizodē veiksmīgi pārvietojas un vēr arī aizsarg cimdā. Labi jau izspēlē šo momentu Mogo, bet varbūt mazliet pietrūkās un metienu neizdevās pacelt. Esam vārdu pārlīgi, bet trāpjus Mogo kaut kā izstādījumu, kur Konrādam nebūtu varianti arī paspējot pārvietoties, tomēr jau bija uz ledus viņš. Ir 2 minūtes jau spēles otrajā periodā. Nostīts arī šoreiz zonu rīdznieki. Teviškums devies laukumā. Aizsardzības zonā viņš ar Žilobovsku. Arī patkājums ar laukumu. Tagad jau īsāk 9 sekundes vēl 5-3. Vēlēs Mogo. Žilobovskis, Durdins, Cinks, Kurmis un aizsargs vienīgais Teluškins. Teluškins arī varēja mēs šajā epizodē, tomēr vēlas izspēlēt šo epizodu. Teluškins, Žilobovskis, vēl tik piespēli un 4-0 jābūt, tā arī ir. Atteicams mētiens Sergejs Durdins, šeit bija tas, kurš gūl vārds, atrāpīja zem vārdu pārlikņu. Žilobovski tad viltīgi piespēl vārtu virzienā noslēdz ar Mogo komandas 4. Vārtiem. 4-0 Mogo turpina dominēt Jelgavas ledus hallē pusfināla sērijas 3. Spēlē. Pamatīgs klusums Jelgavas ledus hallē vīlušies. Pagaidām ir skatītāji ar to, ko viņi redz. Skaidrs, ka Daudz kam jāsakrīt, lai Zemgale reāli varētu cīnīties ar Mogo un reāli varētu aizķerties arī visā sērijā. Vienā spēlē tā ir cita lieta. Vienā spēlē varēja paredzēt, ka Zemgale būs variants, tomēr nebija ilgāk laiku spēlējuši Mogo.
varbūt arī kaut kāda pārliecinātības deva bija pirms pirmās spēles, un tas viss rezultējās zaudējumu ar 0-1, bet jau nākamajā spēlē Mago samet 7 rips. Un uzvarēja ar 7-3, un tā trešajā spēlē 4-0, otrā perioda beigu daļā. Edgars Kurmis, gan nevis Sergejs Durdins, atcēta to vārta autors. Un tā kā reaktīvajam Kurmim pirmie vārti šajā spēlē. Un sāksies otrās trešdaļas pēdējā minūte, tā garākmā. Uz priekšā procentā spēlēt Mogo, šoreiz gan izdodas atkūt rītu zemgalē. Labi nospēlē Jānis Brakšs, tāpēc Kurņīgins gan joprojām ar rīpu centās vārtu priekšā Jāsjonim iespēlēt uz metiem. Un šoreiz tas neizdodas, labi maini. Malas, labi maini malas. Sam Mogo, un šoreiz gan Kerčam jūnioram līdz metienam attīkt un neizdodas. 39 sekundes vēl otrajā periodā. Maz mums cerību sagaidīt kādu intrigu spēles trešajā periodā. Tomēr tomēr 4 vārti jau ir ļoti nopietnas pieteikums uzvarai visā spēlē. A sērijā gan vēl nē. A sērijā gan vēl būs jāizcīna uzvars arī bez šīs spēles Mogo komandai. 2-1, ja aizdošies paveikt brīnumu Zembelē. Kļūs rezultāts. Tagad gan, ja viens vārds izdodas atgūt, varbūt kāds atcerības tariņš. Pazipsnī vēl, bet Jura Ziemeņa. Vēl ķēra Henrijs Anšs. Labi iespēja. Felk Tistau sadarbība ar Jura Ziemiņu. Noslēdzis ar metiem, bet Henrijs Anšs ir vietā. Norēģē uz šo raidījumu un atver Rītu. Rītu savu aizsargu ar cimdā. Ķērē cimdā, protams, Jonsons. Nu jā, sāpīgi Mamonovam, kur kāju atceļa rajonā, trāpīja rīpa. Sarakins dabū pa pirkstiem šajā epizodē. Neveiksmīgi epizode Oļegam Sarokinam otrā periodi pēdējās sekundēs, bet Mogo komandai viss pagaidām ir labi. 4-0 vadībā Mogo pēc nospēlētām 40 minūtēm otro periodu uzvarējuši ar 3-0. Un iegūši nopietnu pārsvaru, izteikuši nopietnu jau pieteikumu uzvarēju otrajā spēlē. Mēs gan gaidam spēles trešo periodu un noskatāmies visticamāk pēdējās 20 minūtes. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Hēris, asa sižeta trillerī, nakts skrējiens. Kino no 13. martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Čapīs. I don't want to die, I want to live. Fantastikas grāvējs, robots vārdā Čapīs. Kino no 6. martā. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindex – labi būt veselam! Esiet sveicināti Liepājā, labs vakars jūs mājās, 20. marts 2015. gads, un jūs uzmanībai Latvijas čempionāta play-off spēle, pusfināls, kurā mums tiekas hokeja klubs Kurbats, hokeja klubs Liepājā. Viltīgi piespēle, tomēr adresāti nesasniedz. Un moments, vārti, nav vārti. Nu,
jau līdzutēji bija gatavi lekt kājās. Arī es biju gatavs jau paziņot, ka ir gūti vārti ar īsām pauzītēm. Tieksim tā precīzāk ar īsiem spēles nogriežņiem. Vārti! Nu šķiet, ka Cimermans tomēr kļūdījās šajā epizodē. No nērtās puses, no diezgan asa leņķa. Vārti ir gūti. Otrās trešdaļas 16. Minūtē. Tik daudz skatītāju mums šodien. Vārti! Vārti un ir 1-1. Nu, negribētu vainot arī šeit es vārtsargu. Tā kā Liepājs līdzjutē, kur šodien laiski zviln savās kušetēs un dīvānos. Laipni aicināt uz ledus halli. Sporta centrs tiešraides ir paredzēts rīdziniekiem, valmieriešiem, Daugavpils līdzjutējiem, skatītājiem. Tā kā, ja pat Ogres līdzjutēji var ierasties kuplā skaitā, ļaujot spēlētājiem nomainīties, un Liepājnieki turpina tādu ofensīvu. Nē, vārtu gulums nav fiksēts, arī vārtu mums izgrūstīt. Atkal mums neliela asumiņa. Izšķirošie notikumi trešajā trešdaļā. Tas par Reidu. Un vārti nav. Iespējams, tas tāds viltus gājiens. Un Bruno Zabis. Vārti! Nekāda apvešanas manevra, ātras izgājiens, ļoti spēcīgs raidījums. Un arī vārti! Un arī vārti! Arī precīzi, varbūt netik spēcīgi kā Bruno Zabis, bet ļoti precīzi. Nu, 1-1. Liepājniekiem. Vārti! Nu, diezgan negaidīt no nērtās puses. Apmānīja gan mani, gan arī laikam Dmitrijs Žabotinskis, Homjakovs. Tiešām. 8. Numurs. Trešās maiņas, malējs uzbrucējs. Nu, šoreiz gan. Tāds lēns. Izgājiens un Brancis kļūdās. Rezultāts paliek 2-1. Roberts Bukarts. Otrās maiņas. Malējs uzbrucējs. Vārti! Nu, līdz ar Bukarta gūtajiem vārtiem Liepājnieki uzvarēja pirmo sērijas spēli ļoti aizraujošā, interesantā cīņā, līdzīgā cīņā. Nu, godcienījumi kungi un godātās dāmas. Šī spēle noslēgusies. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liems Nīsons, Eds Hēris, asa sižeta trillerī, nakts skrējiens. Kino no 13. Martā. Viņš ir ar apziņu, viņš ir dzīvs,
Viņš ir robots vārdā Čapijs. I don't want to die, I want to live. Fantastikas grāvējs robots vārdā Čapijs. Kino no 6. marta. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindex – labi būt veselam. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindex – labi būt veselam. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Kēris, asa sižeta trillerī, nakts skrējiens. Kino no 13. martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Čapijs. I don't want to die, I want to live. Fantastikas grāvējs robots vārdā Čapijs. Kino no 6. martā. Latvijas čempionāts, pusfināla spēle, otrā pusfināla spēle un no Liepājas olimpiskā centra halles, ledus halles. Jums šodien tiks piedāvāts spēles starp komandām Liepāja un Ogres Kurbats. Spēcīgs, bet bloķēts raidījums. Vārti! Otrās trešdaļas, 4. Minūte un beidzot rezultāts šajā spēlē ir atklāts. Protams, ļoti labi iespēja otrajā trešdaļā bija Kurbats vienībai. Minūte un 51 sekundi viņi spēlēja. Un vārti! Un vārti! Jau trešās trešdaļas pirmajā minūtē. Aizritējuši 40 sekundes un pirmais pretuzbrukums 2-1 un Kurbats vienība izlīdzina rezultātu. Metien sērija pa vārtiem, nu, līdzutēji versijā, tā varētu teikt, pārāk bija Liepājnieki. Atkal mums nevajadzīga asumi, tā kā līdzutējiem ir iespējas izbēģināt arī, izvingrināt spēkus. Un vārti! Šiet 7. Numurs. Jānis Straupe. Un tāpēc tas, ja tas būs Jānis Straupe, tad Jānis Straupe. Arī Kniks nenotur rip. Liepājnieka aizsardzības zonā. Un laba iespēja vārti! Šķiet, ka Toms Bluks, komandas kapteiņs. Trešās trešdaļas, 9. Minūtē.
iespējams kāds padomāja, ka varbūt vārti. Nu šķiet, ka tas varētu būt arī punkts. Tas varētu arī būt punkts šai spēlei. Lai arī vēl 8 minūtes jāspēlē. Nu, tomēr 12. Minūtē, 24. Martā, Ogre, trešajā savstarpējā spēlē, tātad sērijā mums 1-1, šajā spēlē 4-1, apsveicam Ogres Skurbad ar uzvaru. Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liems Nīsons, Eds Hēris, Asa Sižeta trillerī, nakts skrējiens. Kino no 13. Martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Čapīs. I don't wanna die, I want to live. Fantastikas grāvējs, robots vārdā Čapīs. Kino no 6. Martā. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairākā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindex – labi būt veselam! Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liems Nīsons, Eds Hēris, Asa Sižeta trillerī, nakts skrējiens. Kino no 13. Martā. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairākā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindex – labi būt veselam! Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liems Nīsons, Eds Hēris, Asa Sižeta trillerī, nakts skrējiens. Kino no 13. Martā. Nu, ko spēles trešais periods, līdz sāksies Latvijas hokeja virslīgas čempionāti. Pusfināls sērijas trešajā spēlē starp Zemgalielu un Mogo komandām. Pēc nospēlētiem diviem periodiem, diemžēl intriga ir izplēnējusi. Mogo komanda ar 4-0 jau ir vadībā un izskatās, ka pēc aptuveni no minūtēm 30 jau nonāks sērijā vadībā ar 2-1 un viena soļa attālumā no iekļūšanas finālā. Otrajā pusfināla pārī, kur arī pēc divām spēlēm bija 1-1 starp Kurbadu un Liepāju. Trešajā spēlē Kurbads pagaidām ir vadībā ar 3-1 pret Liepājniekiem. Tā kā ogrieniešiem arī labi iespēja nonākt vienas uzvaras attālumā no iekļūšanas finālā. Nu, daudz iekļūšanas finālā tajā pārī paredzēja Liepājniekiem, kur pastiprinājušies ar vairākiem Dinamo hokejistiem, bet Kurbads ar savu pieredzi pagaidām izrāda ļoti nopietnu pretestību un nav arī tālu no iekļūšanas finālā. Un Mogo Liepājas fināla izjaukšanas. No Jelgavnieki aktīvi iesākuši. Skaidrs, ka būs vēl 4. Spēle un 3. Periods ir iespēja Jelgavniekiem iegūt labas emocijas, iegūt pārliecību pirms 4. Mača, kas būs iespēja pagarināt šo sēriju līdz 5. Spēlēm.
Bet nu, skaidrs, ka parūs var cīnīties šajā mačā jau jauniekiem iespēju ir visai pamest. Krīt tur Mamonos pie apmals un jelgauniekiem ātri pārēj. Ajās Jonas vārtu priekšā jau Remiņš. Remiņam arī sako piespēli un šeit bija jāgūst vārtu. Remiņam virsū uzmet Henrijam Arčam šajā epizodē Rihards. Labi pārēj, labi izspēli. Jelgauniekiem grūti priest, vai tas uz Mago komandas atslābumu. Tad jau domāšana par ceturto spēli, vai tiešām labi izspēli. Tāda pirmā izdevās jelgauniekiem. Skaidrs, ka gan viens, gan otrs. Uzticamāk. Uzmetiens vārtu virzienā. Nākviņš mežos. Vienu izpildītājs. Arī vēlties, gan jauns paukējs 1992. Gadā atzīmes. Starp citu savu karjeru. Jaunības. Kādā gan jaunības, gan tāda. Bet nu, jaunatnes vecumā sāk Šveicē savu meistarību attīstīt, vai spēlē Šveicas jaunatnes līgās. 2011. Gadā aizdīja arī vienu spēli Šveicas augstākajā līgā, NLA. Bet nu, pēc tam 7 spēles Šveicas trešajā līgā. Tur gan nostabilizēties neizdevās. Gadu vēlāk Francijas otrajā līgā pamēģināja uzspēlēt, tad atkal atgriezās Šveicas trešajā līgā, bet jau šogad spēlē Zemgala LLU sastāvā 2012. Gadā bija arī Latvijas U20 izlases hokejs Mārtiņš Mežos. Tagad gan nobazējies Ajālās hokeja klubā. Trešā minūte trešajā periodā Babūrins, pametiens pa vārtiem Konrāds Acit. Pirmais piebūt Rips Lāns, pēc tam vēl viens metiens izgrūsta vārtu. Apstādinās tiesnešu spēli, ko nedaudz neiztiknē. Cik var ļaut pa maniem vārtiem mēsta vairākas atlaikt tās rips. Arī pie tām, principā, nogal tika pirmie. Šoreiz gan jaudzīniekiem paveic un piekt arī tom, ko nedaudz vārtos. Pagaidām vēl neielika. Labi piespēlē Jansonam, pēc tam gan pārēj neizdod. Labi atraks uzreiz priekšs un tas spēlē otrā malā Ziemiņam, šoreiz bez rezultātu. Labi atraks aiz vārtiem, aktīvi prūsus pret viņu. Jā, spēcīgs. Grūdiens. Labi spēku paņēmēs, padodas prūsus un pret tevi Batraku. Trīķīt Ziemiņš šeit sāks un sejā. Būs tur arī noraidījums. Būs noraidījums smago hokejistam. Jānis Zaka šķiet. Tiek noraidīts. Tieši tā, Jānis Zaka no 27. 2 minūšu noraidījums. Viņam pret Juri Ziemiņu. Un aizdodas pret smago komandu atraisīties. Tieši Felktīstavam un Ziemiņu. Pagaidām viņu vārtu būvumu piepilt šajā sērijā. Kauriņš. Labi, vārtu priekšā. Spēlē Remiņam. Kurņīgins. Kurņīgins Tauriņam. Tauriņš atpakaļ Raivi. Nostājas. Šoreiz izdodas. Tas jelgauniekiem. Pēc tam uzmetiens uz vārtiem. Un Henrijs Aņš varbūt pie līdzīgāka rezultāta šādu nespēlēt. Pats pamat ripu sev un pēc tam spēlē uz priekšu. Nepiespiežot to, bet no, rezultāts 4. Nu, varbūt atļauj arī štādas darbības. Rīdziniekiem Ansābo mainīs malu tieši tā, kur Vitalijs Gončaruks neizdodas uzreiz apstrādāt. Tāpēc jau klāti ir pretinieks. Klējām piespēlēt. Nu, centās Viktors Jāsjons pamainīt Rips lidojumu virzien. Atkal Gončaruks pie Rips. Aiz vārtiem met to Remiņam. Remiņš. Remiņš sāk kustību vārtu virzienam. Būs arī metiens. Tā arī notiek. Palēdu. Aslīdināja Rips tālā stūra. Lai vārtu stabu virzienā. Tevišķi, kāds viens nevizraigi arī ārpus. Savas komandas aizsardzības zonas un jāktau pie tās Gončaruks. Gončaruks arī, pēc mākumainīsies daudz laika, jau pavadīs laukumā
Šajā vairākumā, nu, pagaidām gan netieši viņš uzsāk uzbrukumu. Olaks aploks izgājas laukumā, tā kā aploks arī iesaistās spēlē, nu, vismaz pirms tam. Nebija pamanījis viņam, vismaz kā viņam pirmā iesaistīšanās šajā spēlē, tā notiek trešā perioda gaitā. Pārliecināt par savām spējām, par savu meistarību ir Mogo. Pieturību brīžiem arī skaitliskajā mazākumā. Tagad Andis Āboliņš. Spēlē Rīpu zonā. Tos Āboliņš pret Savielu. Aploks. Aploks var piespēlēt Miezimu. Miezimu jā, mazliet neārti. Tomēr šī piespēle Miezimu manulis lāpstins. Un tāpēc arī metiens uzreiz nesnāk. Tagad Andis pārēja ar Mogo. Piespēle vārtu priekšā teicam izspēlu un netrāptīvajā augšējā stūrī. Augšējā stūrī Aitgars Kurmis. Aploks, un es man izspēlē savas komandas vārtu priekšā. Felks izspēlēs sāk Zemgales uzbrukumu. Arī starp citu 19.30 arī spēle no Jelgavas Ledus Halles Sportsons TV tiešraidē. Tā rīta atcerēsim tomēr uz saspringtāku maču. Šoreiz to nesagaidījām, Felk Tistovs. Zona. Zona fiksē viens no līnija tieši šeit. Felk Tistovs tikai nokrata galvu. Nokrata galvu. Parādot, ka ir neapmierināts, ka viss nav. Viss nav saprats, kas tur šodien. Notiek arī spēlē, un tāpēc tik bezcīt. Labi, pietur arī pārkāl Mogo. Labi, labi, kontrolē. Spēles galveno priešvaku Mamonovs tehniski. Viņš arī skan gan spēlē, bet vēlreiz jāatkārtojas pārliecināt Mogo par spēles rezultātu, par savu meistarību. Šajā spēlē, principā, viņiem arī nav par ko uztraukties, nav par ko pat padomāt. Viss ir bijis kārtībā. Tagad gan kļūdās Felk Tistovs met pa vārtiem. Vidis Jānsons. Metiens. Batraks Felk Tistovs netrāpa vārtā. Šoreiz Felk Tistovs varbūt būt arī pirmais vārti. Gulns Zemgalē. Vēl viens metiens pa Henri Janču vārtiem. Jā. Sejā atslābinājušies, izskatās devušies otrešajā periodā laukumā Hokā ap Mogo. Hokeja izdaudz momentu Zemgalē. Pagaidām gan neizdodas pārspēt Henri Janču un Filimonovs. Tehniski apspēlē Bulīti, tehniski. Un centās šeit gā zem padus strāpīt Tomam Konrādam. Šos metiens, ja tur izdodas strāpīt, atvairīt ir ļoti grūti. Tagad Jās Jonim un zonu fiksē tiesneši. Kāda sekundīte pavēla šī piespēle, un jās jums jau bija zonā. Ko ar lielu pārliecinātību fiksē tiesnē. Zāka pret Remi. Zāka uzvašējiem tenelmiem, jās noraidījums. Pret Viktoru Jāsjonu. Nebūs gan aizturētais sots. Gan raiz, kur Nīgins jau centās rauties vārtu virzienā. Rudolfs Prūss mums noraidīts uz divām minūtēm. Vēl vien iespēja Jelgavniekiem skaitliskajā vairākumā kaut ko parādīt. Žalbosku sveiksmīgāks un durvinam iespēju izmest arī pārku uz zonas. Tā arī notiek. Žalbosks pret Žalbosku arī noraidījums. Tā kā 4. pret 4. spēlēs komandas. Minūte 39. Neatļaut tur aizkavē Žalbosku Rāvis Kurņīgins. Arī Raivi.
savainojumu bez kaut kādām liekām rūpībām jānospēlē šī atlikušais laiks šajā spēlē komandām. Turēšu ar rotām fiksēt par Dīginam. Šeit arī, ja es tiksēju arī noraidījums. Arī tomēr noraidījums minimāls, bet Zendoja, es ticamāk, ka es tiksēju Durdin. Tā arī ir klipināšana. Itālijam Končaru, kam no tādā nevainīgā situācijā. Tomēr aiztiksēja pretnieku no Itālijas Končarus un 20 minūtes un hokejistam. Tā kā trietā paliek. Lai Jelgavnieki pretēt četriem pretiniekiem. Saglabā arī epizodā Teliškins. Sāk savu vairāko spēlu modu. Želubovskis mērķi. Autogrāts aci. Arī pārpus zonas. Vārts miesu tur nevēlas pēc šīs rips. Modu visai brīvi varam sākt savu kārtējo izspēli. Želubovskis. Ar laukumu apmalu veiksmīgi ielauž zonā. Pēc tam arī piebremzē. Apspēlē miesu. Un Bulīts gan tur vēl veic rūpju grūdienu. Un vēl tās arī ir 2 minūtes grūdienas apmalē. Bulīts ir vēl aprunājis ar Želubovskiju, bet nu, Jelgavniekiem tomēr vajadzētu mazliet nomierināties un saprast, ka šī spēle ir zaudēta un gatavoties nākamajai spēlē nav vajadzības šeit traumēt kādu no Modo hokejistiem. Cik lieta, ka Modo varbūt pašķēr savu atslābinātību, var tāds epizodes radīt, ka kaut kur nav līdz galam gatavi tādā no situācijā. 3-3 hokejs. Jelgavniekiem mums jau noraidīto soli. Spēle ar augstu pacelt nulli. Tā gan bija bīstama spēle. Bet mums spēle vienalga jāptur. Arī Bulītim noraidījums. Tad, kad atgriezīsies Rudolfs Prūss pēc 56 sekundēm, arī Zinieks spēlēs 5 tā pret 3 Jelgavas hokejistiem. Kerčs juniors. Labi piebremzē, atrod savielu. Stājušies veiksmīgi Mogo. Un ir savielas. Atkal Kerčs juniors. Neizdodas pagaidām viņa metienam īsti izspēlēties Mogo. Un cita lieta, ka viņa grib līdz tiešām brīvam metienam, kā šajā epizodē Lipsbergs. Mēs pasmēstu jau bija iepriekš, tam ar līdz drošākam metienam gribēja tikt Mogo. Tagad labi izspēle, bet jā, Kerčam junioram metiens īsti neizdodas. Metiens to nāc rīpa tvēr. Tiek pie to un Konrāda sargātajiem vārtiem. Izmet ārpus zonas vēl Zemgala ripu, bet atkal sāk savu uzbrukumu Mogo. To Sorokina pirvēte. Arī 41 gada vecumā. Labi spēlē Sorokins. Izceļās uz pārējo fonu. Katrā ziņā nav ne ar ko sliktāks par pārējiem hokejistiem šajā spēlē, kad gribētos teikt, ka viens no labākajiem hokejistiem laukumā, tiepaši jau aizsardzības darbībās. Arī viena izcila piespēle Ronaldam Cinkam vairāk un pēdējās sekundēs. Cinks par Feoktistov. Mogo komanda spēlē pilnā sastāvā un tātad tagad vēl 14 sekundes 5 tāpēc 3 Sorokina metiens un Toms Konrāds atkal ripu tver. Konrāds arī laba spēle aizvada kopumā. 4 rips ielaizes, bet arī metiem ir bijis ļoti daudz un vairāk tās epizodēs ir glābs savu komandu no zaudētiem vārtiem. Kaut kādu pārliecību sezonas otrajā pusē Konrāds ir ieguvis. Un to var jūst arī viņa spēlē. Tomēr sezonas gaitā īsti stabilitātes nebija, bet izslēgšanas turnīra aizvada tiešām labā līmenī šis 1,80
Garais vārtars Toms Konrāds. Un jā, Oļegs Sorokins. O, tikai pakrata gala skatītājiem. Bravo Oļegam Sorokinam vārtu devītniekā. Ieliek ar rīpiņu Oļegs. Izcils metiens. Kādreizējiem Latvijas izlases aizsargam. Teicam trāpa Oļegs Sorokins. Un varbūt apmierināts arī pats ar sevi. Un šoreiz Tomam Konrātam jau variantu nebija. Nebija varianta arī Tomam Konrātam. Nu, izcelt trāpī Oļegs Sorokins. Un tagad vēl 5 tā pret 4. 2 minūtes aiziet Jāņa Bulīša noraidījums. Kurš gan jau pirms ilgāka laika bija, bet jau būs divi jelgaunieki uz noraidīto solīmu bija. 5-0 vadībā Mogo. Graujošs uzvar. Veido Mogo. Šoreiz gan neveiksmēs zonā cenšies iet Mogo. Tas arī norakstams uz tādu atslābināšanos jau. Uz brīvu spēlēšanu, mazliet pietrūkst koncentrēšanās šajā situācijā Mogo. Mamonovs spēlē atpakaļ Teluškinam. Kadrams Eteliškins. Lipsbergs labi atrod partneri. Un tālāk atkal Lipsbergs vēl viens metiens un iebūt trāpu uz tālajā stūrī. Tur jau no Konrāta Marī. Tomēr es uz to variantu diez lai būtu bijuši. Un tā jau kļūdā smagā. Iespēja 2-1 pārējai. Ātri gan jāpāriet, bet nu jā, Miezis iesteicās zonā. Varbūt arī partneris nesavaldīja ripu līdz galam sākuma fāzē, bet nu šādas iespējas arī tiek laists vējā Zemgalē šodien. Es domāju, tā pirmkārt savas iespējas Zemgal kļūdās un Mogo spēlē pagaidām. Tiešām precīzi izmantot savus momentus un nebūt Zemgalē nekādas iespējas šajā mašā. Mazliet mazāk par 9 minūtēm šajā mačā. Želbolskis atkal pie rīpas, Tauciņš arī šajā spēlē. Dzenā, paisardzības zonu. Mogo Zemgal. Cinks, Durdins. Kombinējis līdz iespējām labākam momentam Mogo. Tagad varbūt kaut kas no Želbolskis. Varbūt kreisēs no iztuvēriens uzreiz varētu mēs pa vārtiem šoreiz no Želbolskis. Tāds iespējas nebija tagad gan ir un Konrāds atkal tver rību. Skaisti ķer arī Toms Konrāds savā ķērē cimdā. Vairākas spilgts epizodes šajā spēlē Tomam Konrātam, bet uz rezultātu tāpēc tomēr Zemgalē 0-5. Zaka. Pēdējās sekundes vairāk Mamogo. Bulīts atgriežas laukumā Zemgale pilnā sastāvā. Vismaz goda vārds. Ar saviem skatītājiem Zemgale noteikti centīsies būt. No Konrāds tagad piespiež rīpā, atkal piebremzē spēli. Labūriņas pret Rihardu Riemi. Zaka. Praktiski viss trešais periods. Trešā perioda otrā pusi. Zemgales zonā. Pirmajās minūtēs Zemgalē vairākas iespējas bija. Bet no pēc šiem vairākiem noraidījumiem Mogo pilnībā pārņēmuši inestīvu prūsus. Jā, skaidrs mēģināja uzreiz Zakam piespēlēt. Pagarināt šo piespēlu. Šoreiz tas neizdodas, kur Ņīgins. Kur Ņīgins ceļā pēc pirmajām vārtiem. Pagaidām gan līdz metienam netiek Savielis. Tauriņš atpakaļ dzēna rīpu zonā, bet Agris Savielis atkal spēlē precīzi, kur Ņīgins gan viņa atbruņo no rīpas. Tālāk gan turpinās cīņa un jau pie tās Mogo. Ātri pārēji iespējam, nepaspēja nomainīties.
Jelgavnieki, bet Zaka neuztver. Ja būtu uztvērs, varbūt arī būtu paspējis aizbēgt. Tagad Ants Ābolīņš iesāk Zemgales uzbrukumu. Ants veiksmīgi tehniski. Un pēc tam arī mētiens par Henriju Jāņšu vārtiem. Pagaidu, kad partneri izies no zonas, un kad Gončevics pilnībā tiek aiztriekts. Varbūt mazo komandai arī šāds. Tagad nav vajadzīgs, viss ir izšķīries. Rūki nospēlē Rudolfs Prūss. Varbūt arī nekas nebija tā domājis. Rudolfs nospēlē līdz galam epizodu. Sanāca. Tā sanāca. Divas minūtes vairākumā atkal Zemgalē. Ja tur sāp Boģis pret ar Ronaldu Cīnu. Gaida arī Pants Āboliņš. Un vārti, vārti. Pirmie vārti arī Zemgalē šķiet kā Ants Āboliņš, bet izskatījās, ka tur bija Rīka šeit vārti priekšā. Varbūt arī kāds no Mogo hokejistiem pieškārās rīpai, kad tā lidoja ar Henriju Jāņšu sargātajos vārtos. Bet no katrā ziņā Zemgale gūst pirmos vārtus šajā spēlē. Pēc Anda Āboliņa uzmetiena vārtu virzienā arī tomēr atrod ceļu Henriju Jāņšu sargātajos vārtos. Un skatīsimies, kurš tur no hokejistiem rīpa pielaboja. Varbūt neviens nepielaboja, bet izskatījās, ka kaut kāds Rikošets tomēr vārtu priekšā tur bija. Šķiet, ka arī pašiem tiesnešiem jāprecizē, kurš tad bija vārtu guvējs. Tūlīt arī gaidam oficiālo paziņojumu no informātora. Nebūs viņš saņēmis paziņojumu no galvenā tiesneša. Āboliņš gan būs vārds, tā kā tiesnieši uzskata, ka neviens no Zemgales hokejistiem rīpai tur nepieskārās. Varbūt pieskārās kāds no Mogo hokejistiem, bet katrā ziņā Ādim Āboliņam ierakstīts vārdu gulums. Tagad gan neizpratu, kuram noraidījums. Toms Konrāds jau bija devies uz rezervis soliņu, saskatot, ka tur jau ir aizturētais sots un ka Zemgale tūlīt spēlēs vairākumā un beigās te kaut ko tiesnieši paši. Paši netiek galā. Apspriežās savā starpā arbitri un tūlīt noskaidros, kurš tad ir noraidīts. No Mogo hokejs, visticamāk, Konrāds pārliecinoši jau devās uz rezervis soli. Atrod beigās grēkās. Vladimara Mamonova personā. Bija izgan apusējs beigās noraidījums arī Jānim Būlītim. Tieši tiesneši divas minūtes. Tā kā vienādos sastāvos spēlēs komandas. Būlītis pēc tam dabūja savas divas minūtes. Tāpēc arī bija tik neatmierināts šeit laukuma malā. Jūris Ziemiņš. Tauriņš. Jūris Ziemiņš. Par rūpību. Būlītim 20 minūtes. Mateuškins. Šās vārdu priekšā izspēlē Trīpa Mogo. Šoreiz tas neizdodas. Feliktīstos. Pret Prizmu viņam viens fantastisks solo gājiens padevās. Arī tagad Feliktīstos tiek līdz mētienam. Tas gan nebija ļoti spēcīgs. Feliktīstos vietā Henrijs Sanģis nosaca to stūri. Nē, jau arī pajājas iedot līdz tīkliņam. 15 minūtes jau gandrīz nav spēlēts trešajā periodā. Gončevics pret Durdin. Durdins. Tālāk atpakaļ.
Savils arī piebremzē, tomēr uz priekšu pagaidām. Un es teicu smago. Un tad ir gan piespēle sekla. Viens pret viens Žilboskis pret Andi Aboņu. Jānis Aboņš pozicionāli precīzi. Nav veiksmīgi. Atur. Šoreiz Žilboskis aizsargs Aboņš. Tur pamata pozīcija gan ir uzbrucējis. Bet nu, pēc jau Rena Graudi izkaršanas no sastāv. Jelgavniekiem nav pat sešu aizsargīs. Tikai pieci ir. Un Andi Aboņam jāspēl aizsardzību. Nā, 30 sekundes. Tā pret četriem komandas spēlēs. Un Durbins izlauzīsies labi priekšā. Nu, pagaidām nē, Mežuls veiksmīgi nospēlē. Un gar apmaus priekšu Miezim piespēlē. Aploks. Lovs aploks no šajā periodā devies laukumā. Un atdodas beigās arī pretiniekiem. Gaidam izstāst, ka grūti iesaistīties spēlē aplokam. Lavrēnu. Un tālāk jau Kerčs juniors. Un aizdevās saglabāt arī puznūjas lāpstiņas. Un tagad varbūt. Un tagad ir kārtējs noraidījums. Kārtējs noraidījums šoreiz šķiet Ronaldam Cinkam. Jā, tieši tā Ronalds Cinks noraidīts uz divām minūtēm. No, 17. minūtes spēles trešajā periodā. Felk tīstāvs pret pret Babu pret Būri. Laba pārēja arī šoreiz smago komandai. Izgrūstu vārti un arī šajā skaidriskajā mazākumā Amago tiek līdz savam momentam. Ātra pārēja un Babu Būriņš jau vārtu priekšā bija gatavs rītu mēstu vārtos. Beigās gan izgrūstu vārtu un Amēdienas arī vārtu virzienā nesakot. Zaka pret Feltistovu. Paliek vairākumā pirmais uzbrucēja trīnieks. Jelgavniekiem Feltistovs, Ziemiņš un Batraks. Aizsardzībā Bulīts un Didis Jānsons. Didis Jānsons jau raujās uz priekšu, tālāk Ziemiņš. Jā, Ziemiņš jā, tiek sagaidīts Sorokins. Sagaidīja, bet jā, tiesneši saskata bloķēšanu visticamāk. Nu, tieši tā, bloķēšana saskatīšu epizodē tiesneši. Arīgam Sorokinam, nu, Sorokins skaidrs, ka neapmierināts, bet, nu, izskatījās efektīgi. Nu, bet, divas minūtes Arīgam Sorokinam. Nu, Sergejs Durvins vēl grib kaut ko aprunāties ar tiesnešiem. Ticamāk par šo iepriekšējo epizodu, kad ceru, ka nav tik tieši šis noraidījums. Durdinam gan būs jādodas uz rezervis soliņu. Trietā jāpaliek mogo. Durdins lēnām uz turienu arī dodas. Trietā paliek mogola pret pieciem jelgavniekiem. Sarokinam skaidrs divas minūtes par bloķiešanu, bet vēl viens hokejs devās uz noreģīto soliņu. Komandas soso vēl mogola komanda. Trietā paliek mogola, tā kā iespēja vēl viens vārds atgūt jelgavniekiem. Ātri gan jāiesāk vēl minūti pret trījiem mobo. Hokejistiem Zemgale, Felks Tīstavs iet zonā, jāmeklē piespēle.
Paliek zonā Ziemiņš, tālāk Bulītis. Bulītis. Veiksmīgs metiens Jānim Bulītim, mežams tur aiz vārtiem. Šo sagabā rīt. Liek gan piespēl. Ātrāk. Feltīstovs. Feltīstovs Bulītim. Bulītis. Un Bulītis trāpu vārtīklam. No ārpus. Feltīstovs labi nosat zonu. Sagabā rīt. Batraks. Feltīstovs. Feltīstovs Batrakam. Kombinējis maz laika paliek. Lepies tā pret riem zemgalē. Batraks. Jā. Salūs nūja. No Batrakam un tikai nūs lāptiņais lido nevārtu virzienā. Devies laukumā. Viktors Jāsjons. Feltīstovs centās mēst pats. Šoreiz bez rezultātu. Jāsjons. Feltīstovs. Jāsjonim gan. Nūja nelūs, bet tam metiens nav. Vēl precīzi. Un vēl pusotra minūte šajā spēlē. Jāsjons labā ātrumā. Labā ātrumā raujās zonā, bet beigās arī pazaudē. Vēl minūte 34. 5 pret 4 Jelgavniekiem. Komandas sodīs tur. Mogo. Lubovskis. Es tas, ka Jelgavnieki līdz pat spēles beigām spēlēs vairākumā. Ja neiemetīs vārds, tad Toms Konrāds tiek nobrūs. Vai tas tagad ir vajadzīgs tur pret Lubovsku, Jasjonim? Viss ir beidzies. Rezultāts ir uz tablo. Vai rezultāts ir uz tablo? Nu, sanāca tur neveiksmīga epizode, bet Lubovskis arī tur nekādas asums. Pēc tam neizrādīja no savas puses, nekādas emocijas. Tā kā, nu... Ticamāk, te būs vēl kādu noraidījumu par rūpjību. Skatīsimies, ko fiksēs tiesneši. Tieši tā arī ir. Viktors Jāsjons par rūpjību būs noraidīts uz divām minūtēm. Par mazliet pabakstīja no Želu Bolsku gulošo. Jāsjons. Bez lielas vajadzības viņš šajā situācijā 4 pret 4. Tas līdz pat spēles beigām komandas. Tās spēlēs un notiks gala rezultāti. Vai tas būs 5 pret 1 vai kaut kas vēl mainīsies? No skatīsimies jau 45 sekundes. Mārs Miesa pret Lavrēno. Lavrēno sagamā arī savai komandai un dod viņš jau lēnām. Es līdzēju savas komandas vārtu. Trīpa Sorokinam. Sorokins uzsaka Amogo uzbrukumu. Aploks. Aploks tiks līdz metienam. No tagad gan nav iespējas viņam doties zonā, kur jau Māris Miesas aizturētais sots. Aizturētais sots Mogo. Pēdējās sekundes šajā spēlē. Pēdējās septiņas. Vai vēl paspēs apturēt spēli hokejisti? Tas ir jautājums, kas ir palicis. Es tās, ka nospēlēs līdz pat galam un beigās pret Kurņīgi. Ļoti spēcīgs grūdiens. Jā, paliek emocijas rītdienas spēlē, tā kā rīt varēs turpināt kauju. Abas komandas šajā spēlē pusfinālā sērijas trešajā mačā ar 5 pret 1 uzvaru Mogo. Jā, gaidam rītdien 19.30 arī sportsēļ spēlē tiešraidē. 4. spēle. Emocijas iegūst pēdējās minūtēs, bija arī kaut kādas rūpības, bet kas kaujai varbūt tas nāks arī par labu. Rīt par labu varbūt būs mums vēl saspringtāka spēle un emocijām bagāt, ka Šupenieks bija kopā ar jums. Paldies, ka skatījāties un visu labu! Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liems Nīsons, Eds Kēris, Asa Sižeta trillerī, Nakts skrējiens. Kino no 13. martā.